Labvakar, stādīšos priekšā. Labvakar, labvakar draugiem, arī redzētiem limbažniekiem. Stādīšos priekšā, man sauc Uģis Kuģis, tā man dēvē. Man ir arī garīgais vārds, man sauc Jogeš Čandra Dās. Es esmu viens no tiem cilvēkiem, kas par Rīgas ielām iet un dzied. Brīžam cilvēki domā, ka mēs dziedam kleitās. Esam vaišnavs, vai tautā pazīstam kā krišnaīdi. Pēc pārliecības garīgās pats praktizēju vēdisko kultūru un filozofiju. Ja būs gadu kā 12 ir, saskāros ļoti sen, dīvainā vietā, kuldīgā festivālā Tabūns, sastapu viņus, viņi mani apbūra. Ar visām atbildēm, ko es tik daudz meklēju. Un šodien mēs runāsim par sieviešu un vīriešu pienākumiem. Es šo tēmu sāku 2 gadus atpakaļ. 3 samelē vienā festivālā, un tā tēma paliek pat mīļākā, un principā tā ir tēmas, ko es būvēju visu. Un šī tēma ir ļoti nopietna, bet tikai ir viens noteikums. Tie, kas ir atnākuši pa 2, lūdzu nebakstiet otru, ka viņš nepilda savu pienākumu, labi? Tāpēc, ka līdz jūsu pienākumiem mēs arī vēl tiksim sarunāt sievietes un vīrieši. Tas nav tikai tā, kad ir viens pienākums, un tie ir vīriešu pienākumi. Vēl viens mazs noteikums ir. Tā, ka jūs šos pienākumus dzirdēsiet, jums ir nav mājās jāpiesprauž pie ledusskapī un jāpasvītro ar sarkanu labi sievietes. Tas ir jums tāds ieteikums mazs, ka tas nav tikai, kā viņi jūs lieriep tīrit un pateikt, cik viņš ir briesmīgs vispārējais. Labākais jūs šos pienākumus jums jāsāk pašiem ievērot sev. Un tik lūdzu sāksiet ievērot šos mazos pienākumus, jums dzīve pilnīgi izmainīsies. Garantēji. Tāpēc, ka būs jāstrādā ar sevīm. Jautājums jums pašiem ir, kāpēc attiecībās ir nepieciešama pienākuma? Ir kāds variants? Vai attiecībām visai vajadzīgi pienākumi ir? Nu, vat vīrietis ir aizdomājis. Ir to pienākumi ģimenē? Un kādi viņi ir? Ne, tas tā vienkārši apdomāties, jo tas ir ļoti grūti vienkārši tos pienākumus zināt, jo mūsdienas sabiedrība, šī demokrātija un reizē arī tas, kad šī visatļautība, ka cilvēkam liekas, ka pats galvenais attiecībās ir beznosacījuma mīlestība. Es esmu saskārušies, ka noteikumi viņa attiecības degradē, bet tad, kad ir grūtības, tad bez noteikumiem neiztikt. To es jums arī garantēšu. Noteikumi vēdiskā filozofija ļoti skaidri pateikts, ir noteikumi domāt, lai pārvarētu grūtības. Jo tikai katrs zina savas noteikumus attiecībās, viņi ko ieciklējās uz saviem pienākumiem. Viņi izpildās uz savu pienākumu izpildīšanu vakar. Nevis meklē otrā problēma vai skatās, kas apkārt notiekās. Viņi saprot, ka šis pienākums jāpild, šo pienākumu pildot, mēs pārvarēsim grūtības. Bet mūsdienās īsti joprojām nav pienākumi īsti. Vienīgais pienākums, man liekas, pa kur runā FHM un Facebooks un viss tas ir, ka sieviete jādod daudz seksu vīram, ja? Un ja to nedos, tad ir visi psihologi pat runāt attiecības beigušās. Ja? Es esmu saskārušies. Vīrieši, nesmaidiet. Tas nekur mūsu vīrieši tālu nav aizvedis attiecībās. Es joprojām saskaros, viņi nekur tālu nav tikuši. Tā ka vīrietim pajautās tos dzīves smērti, viņš mēr apstulpst mazliet. Tāpēc, kad ja seksuālā dzīve ir visatļautības, nozīmē, ka vīrietis ar savu dzīves smērti mazliet pazaudē. Viņam liekas, ka dzīves smērts ir seks. Ja tā vīrieša kādreiz bijusi jums? Nav, bet cilvēks atzīstās nav. Arī nav. Pasaka, Dievs, cik labi šeit vīrieši sanāk, ko šveiki ir. Tev arī nav dzīves smērts seks. Bet patīk, jā. Bet nav vajadzīgs īstenībā. Ķersimies pie pienākumiem klāt. Mēs spēlēsim tā, sieviešu vīriešu pienākumu. Visiem rakstām jau līdzi ir. Parasti ir, zin, ka sieviešu pārstāvja mēra līdz vīriešiem ir domā, kas tā ir un pēc kam tas vajadzīgs ir, ne? Ir vīriešiem līdz? Ir, super. Var paņemt riku lapiņus, tad pat rakstāmie kādam vajag, var aizskriet, došu nekautrieties. Tas tā arī domāts ir. Ja tā, ka cilvēks pieraksta, viņš 70% vairāk iegaumē. To es jums garantēšu. Nebaidieties, droši aizskriet, paķeriet. Jā. Es vēlreiz atgādināšu jums visiem, kad lekciju es pirmām kārtām lasu sev. Tas nenozīmē, ka esmu atnācis tikai jūs mācīt, es arī sev mācu. Tāpēc, kad šajā pasaulē neviens nav perfekts, ticiet man, jo kāds domā, ka viņš ir perfekts, tad ir vāks jau. Pajautāšu jums vēlreiz vienu jautājumu, kas man jau patīk uzdot jautājumu auditorijai.
Vai ar labiem cilvēkiem notiekās sliktas lietas, kā jums liekas? Notiekās. It īpaši ar jums, jā? Jums liekas, ka labiem cilvēkiem notiekās sliktas lietas. Ir tā bijis kādreiz? Jūs tik labs esat un pasauli par jums ir. Es saku, kā jūs bijuši tā? Man patīk kāds garīgais skolotājs, tāds Bhakti Gyanga Svāmī. Viņš ļoti autoritīvs, tāds ļoti gudrs vediskais skolotājs. Viņš ļoti skaisti apbudēja. Viņam uzdeva jautājumu, vai labiem cilvēkiem notiekās sliktas lietas, viņš ļoti labi pateica. Viņš saka, pasaulē nav labi cilvēku. Ja pasaulē nav labi cilvēki, tad piedodiet. Mēs esam tur, kur mēs esam. Jums liekas, ka jūs esat labi attiecībās, jums liekas, ka jūs visu ļoti labi darat, nu tad ir vāks jau. Tevis kā attiecībās ir mēvra labāk. Un es pateikšu vienu formulu, ko mēs šodien centīsimies iegaumēt. Mīlēt nozīmē darīt. Mīlēt vienmēr nozīmē darbības vārds. Jums kāds saka, kad jūs mīl un neko nedē, tas ir interesanti. Varbūt esat saskāruši ar šo fenomenu pēc 10 gadiem, pēc 5, 3 attiecībās, kad vīrietim liekas, kad jums jādara attiecībās, viņš viss ir izdarījis. Jūs kopā dzīvojat, jums ir dzīvoklis, jūs apprecējušies, varbūt jums ir bērni, tas nozīmē, ka jums vairs nekas nav jādara. Mīlestība un mīlēt vienmēr ir kas? Vienmēr jāpucē. Tā kā savus dimants, es nezinu, pašu dārgāko mašīnu vīrieši vienmēr jāglod un jāpucē. Pie mīlestības vienmēr jāstrādā. Nav tā, ka viņi paliek. Brīži mīlestība aizceļo kaut kur. Pie kaimiņu durīm aizceļo vai ne, vai kaut kur citur aizceļo. Nu, es varbūt saskārušies, ka viņi aizceļo kaut kur. Tāpēc, ka mūsdien mīlestība, to, ko mēs saprotam var mīlestība, šajā pasaulē īsti viņu asociēt nevar. Jo tā patiesā mīlestība, ko mēs visi īstenībā gribam, viņš šeit nav. Tāda, kā mēs mīlestību gribētu. Tāpēc, ka katram no mums ir šī mīlestības ideālais zīmējums galvā. Vai tīpaši sirdī. Nu, šī perfektais zīmējums. Droši. Šis perfektais ideālais mīlestības paņēmējums. Un tāpēc mēs samēr pieprasam otru šo mīlestības ideālismu. Un tāpēc mēs pašā sākumā jāsaka, ka jūs iet attiecībās iekšā. Ot, nu, kad notiek kāds kungs palaidīs sēdēt. Ja nav kur sēdēt. Jā, viņi palīdzēs jums. Super. Tāpēc es iet attiecībās ir tāds viens noslēpums, kas jums jāsaprot, ka nekad negaidiet no otra neko. Neko negaidiet no otra lūdzu. Un šis mīts par to, ka satiekās divas pustukšas sirsniņas un saliekās kopā, izveidojās vesels, tāds mīts ir. Tas ir tikai mīts. Nevar tā, ka cilvēks atnāka pustukšas sirdi pie otra pustukšo un saka, nu ko, savienojamies? Tas tā nenotiekās. Ja tu atnāca pustukšas sirdi, tu centīsies to otru pustukšo sirdi no viņa izsūkt arī ārā. Tas nozīmē to, kāpēc nedara to, ko es gribu. Bet attiecībās ir mēri divi. Ja jūs gribat, lai attiecības paliek skaists, nevajag mainīt otru cilvēku, vajag iemācīties dzīvot ar viņu un mīlēt tāds, kāds viņš ir. Jo tā, ka mēs sākam mainīt cilvēku, kas notiekās? Jums patiktos tāds, ka būtu vēl viens tāds pats kā jūs? Patiktos sievietes, ka būs blakus vēl viens sievieti jums ar bārdu, ko? Gribētos? Kas arī kašķējās un jūs laik emocionāli ir. Gribētos, ko? Bet brīži mēs gribat, lai vīrieši tādu paliek. Kāpēc tu man nesaproti? Nu, kā viņš var saprast, viņš ir vīrietis? Tāpēc viņš ir attiecībās, ka viņam ir citi pienākumi. Viņam nav pienākumi būt emocionāli un mēs laik čīkstēt un nezinu pašam, ko gribēt. A jūs tā gribat? Un daudz vīrieši tam nolaižās un pēc tam paši domā, kādi viņi kļuvuši ir, kauns skatīties ir. Skriem pie, nezinu, tur uz tiem te uzacis rausta, bārdas, kop, tur vasko un visu kaut ko dar. Nu, kas notiekās? Pavada pie spoguļa ilgāk laika nekā sievietes, un sievietēm pašām sāk kaitināt. Nu, atkur vīrieši esat aizveduši, ka viņi pavada vairāk laika pie spoguļa nekā pašas sievietes. Tāpēc šis vārds mīlēt nozīmē, ka nevajag mainīt to, tur vajag dot. Un cik jūs ieliksiet attiecībās, tik jūs arī saņemsiet. Un ļoti labi jāsaprot ir, mīlestība, ziniet, ko nozīmē, jādod vairāk nekā ir. Es saku, arī es to piedzīvojuši. Nu, ka jūs to nevarējāt izdarīt, bet dēļ otru un dēļ mīļošo cilvēku sanāca. Jūs teikt, nekad nedomāt, ka jūs varat runāties līdz 5-6 rītā, vai ne? Atcerieties sākumu attiecībām. Nu, pirmo mēnesi. Bieži gulējāt, mums bija laiks gulēt. Bija laiks gulēt. Pat taisnos darbu gājāt, vai ne? Liekas, ka visu pasauli no tauriņiem sastāv, vai ne? Nu, tāds smaids jūs redzēt to vīriešu, kad vīrietis ir iemīlējies to dīvaino sejas izteiksmi. Saprotiet, viņi ir fantastiski. Un, kas sievieti tieti vienkārši pieskar, zemē nepieskarās, lidinās.
Bet tā ir iemīlēšanās tikai, tā vēl nav mīlestība. Tas ir patīkamā sajūta vēdrā, kad tur tauriņas skrien, un laikiem viņi visi ir izindēti, vai ne? Pēc gada, principā, viens tauriņas vēl esmu izdzīvojis. Tas, ka viss ir nosmacēta ar kašķiem, ar strīdiem, ar trūkumiem, visādiem vēl pigoriem, kas attiecībās ikdien ārā. Un tad tikai sākās mīlestība īstenībā. Otrs, ko mēs parunāsim. Tie tie atslēgvāri, principā, ko esam mērķinšos, lai mēs iemācāmies katrs savā šajās lekcijās, ir cieņa. Sanāk, lasīt ar jauniešiem lekcijas un daudz viņiem pastrādāt mazliet, un tas uzdošu vienmēr jautājumu, kas nozīmē cienīt jauniešiem. Jūs jau teikt, zini, ko viņi atbildi, nozīmē, ko nozīmē cienīt, tas nozīmē, ko respektēt, vai ne? Pareiz? Un daudz arī pieaugušie to paši saka, nu, ko cienīt, es respektēju otru. Bet šeit cieņa ir pats sākums visām attiecībām un beigas visam. Ar viņu jāsākos un jābeidzās attiecībām, ja? Ja nav cieņas pa mīlestību, aizmirstiet. Tāpēc, ka cieņa ietver mīlestību. Ja nebija cieņas attiecībās, tad mīlestība nekad nav bijusi. Un cienīt tas ir pats grūtākais, ko mūsu sabiedrība nemāca. Tāpēc ir tāds vēdisks, sens, gudrība frāze, ka maziem vīriešiem māca no bērnības cienīt, kad sievietes saka nē. Un pieņem to. Mūsdienās vīrieši tādu vārdu kā neprecēt, nezinu. Tas izpaužās attiecībās, tas izpaužās, kā viņš jau sapratnē to, kad viņai ir jāpakļaujās man. Bet kam pakļauties, ja vīrietim pašam no cieņa pret sievietes? Pajautāšu jums, esat saskārušies ar cieņu? Vismaz tādu vārdu, zinat, cieņa? Vismāja galva, bet ko tas nozīmē, kas kādam pajautāšu iztulkot? Vispēm pamājā tā galva, ja? Ko tas nozīmē? Tolerants, man patīk šie vārdi. Mēs tik forši mākam visu tās vārdu, respektēt, tolerantēt un visu kaut ko darīt. Bet latviešiem, vispēc, mēs esam cilvēks no limbažiem, no pociem, atbraucis un pastāstīt, ko nozīmē tolerance, cienīt. Bet mēs cienam. Mēs visi cienam. Piem jūs cienat viņu, ja? A, ko jūs darat? Klausās tevi, jo? To tu izdzirdēji, jā, labi. Un mēs par šodien cetizmēju šo saprast. Trešais vārds. Tikumība. Latvisks vārds. Ko tas nozīmē? Nu, ko nozīmē vārds tikumība? Sem palīdz. Nav nepareizs atbildes. Nav nepareizs atbildes vārds, ko tikumība nes sevī. Tu esi tikumīgs? Nu, vienkārši jautājums skolā nemācī. Nu, piemēram, es pasaku vārds tikumība. Jūs mācat saviem bērniem tikumību. Tikuma mācība arī tāda bija kādreiz. Izņēma ārā. Nu, es tikumīgi attiecībās. Bet tikumīgi esi pa dzīvi. Tikumīgs esi? Un šis būs trešais vārds, pie ko mēs runājam. Ar tikumību vīrietim mēs iet ar mazliet atšķirās. Bet šeit tikumība, pateikšu jums reiz priekšā, kas jāiegumē katrai sievietē, principā, ka šeit ir. Tikumība nozīmē domāt tikai pa vienu vīrieti. Viss. Esat attiecībās? Tikai pa vienu vīrieti domāt, nekādas salīdzināšanas, nekādas skatīšanās. Vīrietim kaut kas līdzīgs. Es attiecībās, es attiecībās, ne es attiecībās, nemoc otru cilvēku lūdzu. Pētot un skatoties apkārt. Tikumība nozīmē, ka es domāju pa vienu cilvēku sievietes. Skaists vārds tikumība un cienīt ir mīlestība ar ko. Gribat attiecībās tādas vārdas. Aiz viņam vēl jānonāk ir. Parunāsim tēt mazliet pa pienākumiem. Ar ko sāksim ar sievietēm un vīriešiem? Jūs tādu klusu ir nosaloši? No ko sāksim? Sievietēm kidāt vai vīrieši griezt? Nu, ar sievietēm. Vieglāk, ja? Man arī patīk. Jūs nepabeidzāt. Kas ir tikumī vīriešiem? Tikumī vīriešiem? Mēs tiksim līdz tam. Jo tikumī vīrietim arī nozīmē domāt par vienu sievieti.
Bet kā domā, tas ir mazliet savādāk. Es jums pēc tam pateikšu, mēs likumībai tiksim. Principus balstās, visas lekcija balstās uz to. Sieviešu pienākumi. Pirmais sievietes pienākums, ar ko mēs saskarsimies, viņi nav grūti, viņi diezgan vienkārši. Veidot ģimeni, pastāv sabiedrībā mīts, un daudz vīriešu to uzskatu, viņiem tā jāļauj uzskatīt ir, ka viņi izvēlās sievietes, jā? Ja? Jūs vīrieši atradāt savu sievieti? Viens jau pie... Jūs vīrieši atradāt, jā, es kā atzīstaties, redz, bet to nevajag teikt vīrietiem. Tas ar sagrotīm psihu mazliet. Ja viņam liekas, ka viņš nocopēja, kā viņi tur saka, vai nokoļīja tur kaut kā, nu viņam tā valoda ir dīvaina mums. Kad sieviete mēr veido ģimeni, un tas ir jāiemācās sievietē pie tikumības, sieviete nekad neskrien pakaļ vīrietim. Nekad neizdarīt šo milzīgāko kļūdu attiecībās. Nekad neskrienē pakaļ vīrietim. Sievietes tā nerīkojas. A mūsdienās sievietes skrien pakaļ visiem vīriešiem tāds iespējas ir. Jo viņi redzēsot mazāk. Ja šitam neskriešu pakaļ, tad es palikšu vecmeita. Tāpēc viņas nesāt tagad bots un kedzes. Varētu skriet pakaļ vīriešiem. Un ērts apģērbs. Biks un ādas jaks un dragā. Nu, vātrāk ir noķerta, nebēg prom. Ja veido ģimeni, to tikai sieviete ir izveido ģimeni. Kā tas izskatās attiecībās, vai mums ilustrēt, viņam patīk ilustrēt. Ja teiksim, atcerieties pirmo skatienu sievietes, kā jūs paskatījāties uz savu vīrieti topošā. Jūs tikai paskatījāties tā un viss, vai ne? Kurš skrēja jums klāt? Viņš tik atskrēja klāt, vai ne? Tad, ka jūs tikai paskatījāties pareizo mīmiku. Un viņam liekas, ka viņš nokoļīja. Ka viņš ir šo šārmu un savu tiem visiem jokiem saviem un, nezinu, savām smaržām un ko tur vēl ģība viņa priekšā. Nu, nē. Sieviete paskatījās, ir okei. Okay. Bet ko sieviete pirmo paskatījās vīrieti, kā jums liekas? Vīriešam liekas izskats, jā, vīrieši? Mīts. Sieviete, vīrieši meklē sievietes izskats, tas ir tiesa. Bet ko pirmais sievietes, ko meklē vīrieti? Jā, bet kaut ko vēl dziļāk. A to būs pamaz dzīvot kopā ar stāju un ar kustībām. Viņš skatās uz vīriešiem, runājās, ar ko sievietam, kur vīriet runājās kā topošo bērnu tēvu. Vai vīri, viņš tāpat nesarunājās tā, nu viņš čau kā iet. Viņš tā, kāds būs tēvs normāls? Čobī kaut kas ir nav. Kā izturēsies? Izskats tas vēl tā. Stāja arī vēl tā normāls vīrietis. Stāja var piestrādāt palauzīšu vakarā. Bet, nu, ko tu izdarīsi? Pirmais, ko sievietes principā skatās vīrieti, ir viena lieta. Un tā ļoti svarīgi, viņi skatās viņu intelektu. Kā uz viņu skatās sabiedrība un kāds viņš ir sabiedrībā? Kā viņš tur ilustrē sev? Kas viņi ir tāpēc ir nenormāla uzmanība cilvēkiem, kas ir slāvena uzmanības centrā? Viss sievietes ģības pēc dēļ viņiem. Tāpēc, ka viņam patīk, kā viss skatās. Viņš pasaka joku, viņš skatās, visi smējas labais. Viņam patīk intelekts, kā viņš runā, kā viņš izturās, kā viņš māk savu pozicionēt, kā viņš māk savu izrādīt sabiedrībā, kā pret viņu izturās, kā par personu. Un tas ir ļoti svarīgi sievietei. Sieviete pēc tam, ko skatās, pēc tam skatās emocionālo, kāda viņai saikne ar viņu ir. Viņa jūtās labi vai viņš tā, nu, ievēro, viņa ir mierīga, viņam blaks. Un tikai trešais solis ir fiziskais. A vīrietim viss otrādi ir. Fiziskais, emocionālais un tikai tādi intelektuālais. Vīrietis savādāk skatās, ja vīrietim nepatīk savas sievietes pēc izskata, viņš nevar būt attiecībās. Pareizi vīrieši. Viņš tikai smaida, man patīk. Šķiet, saka, protams. Ja jums vienmēr vīrieši nepatīk savu sieviete, kā jūs varat būt attiecībās? Sieviete vēl nenozīmē, ka viņai patīk, ka nepatīk tas izskats. Ticiet, man vīrieši pēc pāris gadiem ar to alus vēderu neliekās nenormāli seksīgi, vai ne sievietes? Bet jūs tātā esat kopā ar viņu. Tad, kad ir daudz citas vērtības. Jūs pie to piestrādājat. Saprotiet, tas ir pilnīgi cits kaut kāds skatījums. Un veidoja ģimeni tikai sievietes. Un tā ir viņas saprašana, kāda būs ģimene. Viņa izvēlās vīrieti, kāds būs. Kāds būs topošais tēvs, bet mūsdienās ir tā maz problēma, kad sievietes izvēlās vīrieti, bet nepārbaud, kāds viņš ir. Kāds materiāls tur ir viņai. Kāpēc viņš tiešām ir uztaisīts no gurķiem, es nezinu. Nu, vai brāķis kaut kāds. Un paņem brāķi un pēc tam veidu attiecības, ja pēc tam paši žēlojās pēc 3 gadiem, ka tas brāķis bija. Bet jūs sākumā, pirms veidojot ģimeni, pārbaldījāt, kāds viņš ir? Kā? Kodze? Kā
Ļoti vienkārši pajautāt, kāds dzīves mērķis ir. Viss. Ja augsts mērķis ir, jums vienalga, jūs saprat un nesaprat, galvenais, cik augsts mērķis ir. Jo tātad jūs nesapratīsiet nekad vīriešu dabu. Jums jāpajautā, kāds tev dzīves mērķis ir. Pirmajās pirmajā randiņā pajautāt tādu jautājumu, kāds tev dzīves mērķis ir. Cik vīriešu palikt tur pie krēsla? Vai jums kopā ko? Vai jūs kāds dzīves mērķis ir? Viņš sēž. Nu, daudz ir atkuši par to vīrieci aizdomās no klātesošajiem, vai ne? Nu, viņš noteikti smaidīs. Čak būtu smaidīgam visu dzīvi. Bet ir variants tāds, ka šo jautājumu neic neaizdomā, tas ir ļoti liels augsts kriterijs, kad vīrietis ir aplikācija mērķi, un ka viņš aplikācija viņam mērķi, tas jau tikai jēg runāt ir. Vai jums sakrīt, vai jūs spēsiet šim mērķim, kāds viņš ir dzīvē, sekot viņam? Bet mērķis nebūtu uzcelt māju. Un ko tu pēc tam darīsi, ka uzcels? Garāžu. Un ko pēc tam? Nu, tad kāds mērķis apstājās, nu? Tāpēc mērķim jābūt ļoti augstam ir. Un tas ir jāizrunājas attiecībās ļoti svarīgi. Nu ko, pie vīriešu mērķiem? Strādā! Jo ir kā viņš jūs variants, ja mēs sākam attiecībās esam izvēlējušies brāķi, mēs zinām, ka viņam būs ļoti daudz jāstrādā. Un ļoti daudz sievietes šo brāķi pārveido par savu dēlu. Viņi tā viņi izaudzina, ka tas vīrietis paliek nevis par vīri, bet par dēlu. Viņi audzinās laiku viņu. Visu laiku audzinā. Un nekad neļauj kļūdīties. Ir tādas mammas, kas neļauj kļūdīties, ziniet? Kas raksta sacerējums bērnu vietā zīmē, un esmu uzsarārā, ka tu dēlu ir 20 jau. Viņš nevar, viņš piekus pēc treniņa ir. Vai vakar bija ballīt, viņš nevarēs iznest ārā. Un tāpēc ir, bet brāķiem jūs jāstāda, un jūs esat attiecībās, un es saprotu, ka jums attiecības tādas, kādas ir tagad, un kūģis stāst. Man ir tāda vīrieta, par ko viņš stāsta. Nē, jūs jau paši izvēlēties savu vīrieti. Un pie viņa ir jāstrādā. Bet jāsāk ir ar sevim strādāt ar viņu. Ja labākais piemērs ir kāds? Pašpiemērs. Tā ka pašiem mums jāstrādā. Vīrieši pirmais. Vīriešiem vienkāršāk ir tāds skaisti, tādi ļoti dziļi. Uzņemties. Līdera. Lomu. Atstāk vārds jau. Līders. Kurš no klātesošiem vīriešiem negrib būt līders? Vai kurš nav līders savā jomā? Vienā kādā jomā sētnieks, sportīs, IT speciālists vai tālēcies augstacējs. Ja tā kāds saka, nu es negribu, es pieticīgs esmu. Es tāds maziņš man nekas nesanāk. Un ir mūsdienās arī tādi vīrieši. Viņa projām paliek maksimāli strādāt vai kaut kur. Viņa ļoti pieticīgs taiga apkārtā te. Viņas sievietes vēl uz pasākumu mēs redzējuši. Tad nāc otrā kolekcija, fiks iekšā mēs kavējam. Jā, šeit tas novērots ir. Nevajag smieties. Principā būtu otrādi, kad vīrietis veda sievietes lekciju, ne? Cik vīrieši šeit atrada savas sievietes lekcijām, ka viņa atveda? Vismaz viens pats liet roku, kurš atveda savu sievieti uz lekciju. Ir te kāds? Ar Andrei kaut kā izdomā tā. Tu, piemēram, atveda savu sievieti uz lekciju? Nu, tu vismaz. Tu esi viens. Un jums esmu garē. Nu, Sem? Ne, ir tādi. Ir. Ir vīrieši, kas atveda sievieti uz lekciju, viņš skatos, tāpēc, ka viņš ar vīrieci ir. Dzirdēji? Viņš tāds, nu tāds, viņš tāds kaut kāds savādāks, redzēja, ka viņa mugura kaudža, dzirdēja, kura māja jātīra ir. Viņš tāds, mazliet, ir tāds karievīgāks, bet tas ir retums. Viņš atved tev. Labi, visi šitā tēma beidzām. Līders. Jebkurš vīrietis līders, tāpēc līders, ko nozīmē, ka viņam ir varenība. Līders sevi nes vien tāda, ka planēta, saule. Un to redzēt vīrietim, kas līders, viņš vienmēr būs skazals dzielo. Latviski pateic izdarīja. Viņš vienmēr tur savu doto vārdu, tas ir līders. Viņam nav jābūt lielam muskuļainam, divmetrīgam vikingam, vai Bredam Pitam, vai nezinu, vai Donam, vienal kam. Viņam jābūt līderim. Līders nozīmē, ko pateic, izdarīja, un tas ir pats svarīgākais, kas vīrietim jāiemācās darīt ir. Tāpēc, kad ir tāda maza problēma, sievietēm nav tāda pokā delīt. Viņas visu atcerās. Visu! Nu visu, nu es vienkārši iedomājos, kā jums varbūt tik spēcīgs cietais disks. Un nekad nesabojājās, un nekad nesadeg. Un nekad tur nav tāda varianta, ka kaut kas pēkšņi aizmirstās. Nav! Un tāpēc līderim vienmēr jāfiltrē, ko viņš runā. Tāpēc, ka tas tiks pret jums izmantots. Ticiet man, vīrieši,
Līderis, pirmā pazīme, kas ir, nav daudz jārunā līderim. Līderim nav jāizskaidrojas attiecībās. Tāpēc, kad sieviete mēr būs attiecībās taisnība, ne meitenes? Vienalga, ka jūs pat kļūdījāties, tad jāpaties, viņš vainīgs ir. Tas ir attiecības skaistākā puse, vai ne, vīrieši? Jums tā nav tur. Nē, tā. Tā ir laba atbilde uz jautājumu, kāpēc mēs negribam parunāties. Nu jā. Mums nav par ko parunāt. Ja mums tiek, kas kopīgs nav, kas mūs saista, tas ir nākamā stadija. Tik daudz sarunāšu, tik daudz uzņemšu. Jā, tāpēc, kad... Runāties ir jāiemācās arī. Tāpēc, kad viens variants ir runāties un uzklausīt divas dažādas lietas. Jo tāpēc, ka sieviete, viņa ir ko teikt. Saproti? Un tur tava balss, neko neizteiks. Un tāpēc jāmācās uzklausīties, un tā sieviete ir jau saruna. Kad tu uzklausi, bet tev māk uzdot jautājumu, kā tu jūties. Viņai būs ko teikt. Un tev nebūs iestarpinājumi jāliek. Tur būs vienkārši 18 minūtes jāsmaida un jāsaka, to saprotu. Saprotu, ir saruna sieviete nozīmē uzklausīšana, ja viņa ir ko teikt. Ja viņa atvērs sirdi jums, viņa atvērs kādam citam, jūs to negribēsiet. Sajūta būs briesmīga. Vīrietis vienkārši. Tāpēc vajag iemācīties uzklausīt. Cik vīrieši praktizē šo 20 minūšu uzklausīšanu nedēļā? Nu, tas ir aptuveni, ka tu laiks, ka tu strādā un viss pārējais, tad jā, nu, kad tu pajautā, vot, kā tu jūties šajā nedēļā, kā pagāja. Jo katra diena šaubas, vai tu izturēsi? Tu vari izturēt. Bet bez televizora fonā, bez nekā, bez neko rokās, vienkārši tu klausies. Tā ir beigā praksa un tā ir lielākā meditācija, es attiecībās tas jāpraktizē ar katru no jums. Tāpēc, ka tas nozīmē parunāšanās, ka jūs uzklausat, jūs iet ir, ko teikt emocionālā bāze. Tāpēc, kad mēs pajautāšu jautājumu šeit pie līdera, tas jautājums mēr uzdodas tie, kas zina atbildi, bet pasmēdiet vienkārši, ko pārējie teiks, kāpēc vīrietiem vajadzīgas attiecības ir. Nu labi, ķeršos pie jums. Esat attiecībās? Pat precējušies, jā? Kāpēc tev vajag precēties? Kāpēc vajag attiecības? Nav jau precējies, atbildi, kāpēc tu esi aprecējies? Un viss ar to pietika? Okay. Labi. Sievietes, kāpēc jums ir vajadzīgas attiecības? Darīt nav ko? Drošība. Stabilitāte. Redzi, kas esi atbildes. Un kāpēc vīriešiem vajag attiecības? Jā. Nu, vīrieši, kāpēc jums vajag attiecības? Nu, arī darīt nav ko? Tāpēc tev vajag attiecības, lai joks stāstītu. Nu, ar sīvietu tu mērķojies, jo? Ok, labi, izskatās interesanti. Ar čomiem nevar tāpatās? Nav tā, ka jūs ar čomiem konkurē, tu sievu konkurē. Kopā, komanda, labi. Ja viņiem, piemēram, tos mērķis nepatīk, tad viņi ir citu ceļu. Ok, un tu redz, malāds, trafīce. Un tur, piemēram, tas vīrietis noskumušais. Kāpēc tev vajadzīgas attiecības ir? Bet man patīk, atklāts cilvēks atnācis ir, nu. Viņš gribēja, lai būtu daudz olas, jā. Vot malacis, nu, nav ko kautrēties, nu, mēs tikai esam cilvēki. Un kas beigās sanāca? Svētīgi. Bet tas ir ļoti svarīgi vietam pirmā saprin, kāpēc vajadzīga attiecības, viņam laikās jāpamierina seksuālās vēlmes ir. Laikās, kad būs, kas uztaisīs ēst, tad būtu zeķis noliks vietā un... Diezgan smūgs dzīvoklis palicis, kaut vai mana vieta dzīvokļa ļoti maza palikusi ir un nozīme. Viss skaistais tik pārveidots ar sievietes mākslas rokām pilnajām. Bet noslēgums ļoti vienkārši. Līders vīrietis grib arī būt ģimenē. Un vīrietis ģimenē nozīmē, ka kaut kad sievieti viņam pasniedz vienu īpašību. Viņa saka, viņa parāda ar savu darbību. Viņa pasaka, es gribu, viņa padara, teiksim, tā vairāk. Viņa parāda viņam to. Ka viņš ir vajadzīgs viņai, ka viņa bez viņa nevar dzīvot. Un vīrietis mēt apstulbis no šīs enerģijas. Visu laiku zvana, raksta, dalās ar emocijām, visu kaut ko un pa jokiem smējās visiem arī pēc pāris gadiem kopā. Un vīrietis jūtās vajadzīgs.
Jo tāpēc, ka es pastāstīju savam draugam vienam, arī limbežniekam, Aleksandrītam, es viņam pastāstīju, un viņš man tad arī zvan, viņš saka, pirmo jautājumu, kā viņš man uzvan, viņš saka, kā tu jūties? Iedomājieties, vīrieši, ka jūs zvanīt viens otram, uzdošu jautājumu, kā tu jūties? Nu, kā jums ir pirmā reakcija? Dīvains draugs palicis, viņš kā tu jūties? Jā, nu, bet tas, ko tev vajag, ir normāls jautājums, aptuveni, tu atbildi, bet kā tu jūties, kad vīrietis prasa otram, kā tu jūties šodien? Vīrieši apmūst. Vienmēr jūs ar draugiem satiekaties, netice pajautājot saviem draugiem, kas satiekaties, kā tu jūties šodien? Ko es man prasu? Es jūtos, nu. Bet sievietes šie jautājumi, es tā prasa principā vīrieti, viņi, es tā prasa, kā tu jūties, nu, kā tev ir? Viņi gribēja iziet uz sarunu, lai iziet. Un vīrietis ir pasaka normāli. Vakar kā tu jūties arī normāli. Aizvakar arī normāli jutīšos un parīt arī normāli jutīšos. Gada normāli. Labi atbildi, vīrieši. Nu normāli jūtos, nu. Nu kā es varu jūties? Nu okei, okay, nu ko tu gribi? Un, te, un tad sieviete gaidžo pret jautājumu. Nu pajautā man, pajautā man. Un tad, kad vīrietis pasaka, a kā tu jūties? Saka, nu... Un tad divas stundas monologs aiziet, ja viņi jūtās. Un vīrietim ir ļoti interesanti, ka viņš jūtās vajadzīgs, nenormāli interesanti. Tāpēc, kad sieviete teikt to parāda savu darbību, viņa saka, es mājā neko nevaru izdarīt. Man nesanāk nekas bez tevīm. Ūdens tek, viss brūk, tava roka vajadzīga. Viņš saka, tiešām pati nevar. Ne. Ko tu viņu pat var saremontēt YouTube'ā visu pamācības? Pareiz meitenes ir. Visu var atrast, viss ir. Bet pieš kam tad vīrietis vajadzīgs ir attiecībās, ko? Ja jūs visu varat, kam viņš ir vajadzīgs? Viņš atradīs, kam viņš būs vajadzīgs. Hokeja faniem Dinamo vai ne? Bārdiņu klubiņam kaut kādam tur vēl. Kaut kādam vēl klubiņam vai ne? Tur viņš ir nenormāli vajadzīgs, bet mājā viņš nav vajadzīgs. Un tāpēc vīrieši izdziest mājās. Viņi neko nedara, tāpēc, ka nejūtās vajadzīgi, tāpēc, ka jūs visu tos sievietes izdarat. Un līderis šeit pazūd. Ar sievietes viss gribēja ģimenei būt līderis. Jums pieņemt lēmumu ir nenormāli grūti, meitenes. Un jums nav jāpieņem lēmumu. Tāpēc ir vīrietis, kas pieņem lēmumu ģimenēs, kas vada sievieti. Viņš ir tas, kas ir vadītājs, kas ir līderis. Jums tikai labi jāizskatās. Un lai labi izskatītos, cik daudz lēmumu pareizi jāpieņem, vai ne, meitenes ir? Frizūra pareizā. Nāgu laka pareizā, bikses, kurpes, vienmēr, jūs, ka nācāt uz lekciju, cik grūti bija pa drēbes izvēlēties. Dažu, ka neesmu no darba taisno, mūsdienu sabiedrība. Frizūra, viņam, o, jā, uģis teica, atkal nebūs man kleita, atkal sāks bļaut uz maniem, es zinu, vai kleitu garāku. Vispārējais, nu, nu, viss kaut kas būs, bet vīrietis ir savādāk, nu, kurš no vīriešiem šeit nāko domā, ko vilks mugurā? Nu, godīgi pasakiet, ka bija grūti izvēlēties. Vakar bija grūti izvēlēties, ko es daru vilkt. Gada atpakaļ bija grūti izvēlēties, ko pirkt. Bet sievietēm, ko vilku mugurā, tas ir nenormālāk atbildība, ne meitenes? Tāpēc, ka jūs atšķirbam no vīriešiem, neuzvelkat lupatas kaut kādas, kur ir kabats. Jūs uzvelkat savas emocijas mugurā. Un vīrietis to nesaprot. Un tas lēmums ir nenormāli svarīgs, ne meitenes? Iedomājies, ja vīrietim būtu tāda paša prāta noskaņojums, kā jums, uzvilkt drēbes pareizās. Viņš nošautos, nu. Viņam nebūtu viens skapīts ar divām biksēm, diviem krekliem. Viņam būtu tāpat kā jums emocionālais bloks istaba ar drēbēm. Un šeit līderis ļoti svarīgs, ka visiem ļauj tā justies. Ļoti daudz sievietes mūdienas sabirbā nogriež vīriešiem šo līderu lomu. Viņi saka, es pati to varu izdarīt. A tās sievietes, kas saka, es pati, viņi arī paliek pati. Viņi arī pat attiecībās paliek, viņi nekad no attiecībās bijusi. Jo īsti sievieti ir attiecībās tikai tad, kad viņi uzticās vīrietim. Ka viņi ļauj viņam būt līderim, tikai tad ir attiecības. Un tikai tad vīrietis var sajusties tā ļoti dīvaini. Un viņam šā līdera lomas es parādīsies darbā un visur, visu kaut kur. Viņš būs pārliecināts. Tāpēc, ka viņš zina to, ko viņš pateiks, viņam būs jāatbild par to. A mūsdienās vīrieši neko nevar konkrēt pateikt. Ko daram? Nezinu. Ko kādu filmu skatāmies? Es nezinu. Izvēlēs. Sāp nozīmē atšujies, izdomā pati. Nu, kaut vai jūs skatīsiet Spider-Man 16 kopā skatīsieties. Jums tiek no svarīga tā filma, jums ir svarīgi piespiesties klātam vīrietim un domā, mans Spider-Mans. Es aizmiksiet, kā tur filma ir, nu, sajūtas ir cik svarīgas.
Un to nodot ir nenormāli grūti, ja blakus nejūt ar līderi. Tāpēc ir daudz sievietes vairs neķerās alkoholiem savam vīrietim aiz rociņas. Viņš tāds lupat iet aizmigrē. Kur iemēst? Nezinu. Uz maķīti. Līderis nozīmē, ka jūs uzņemat atbildību, mums sieviete jāprasa, mēr padoms ir. Cik sievietes klātesošās ir atnākuši bez vīriem, pajautāja ko? Vai drīkst nākt? Ko viņš teica? Nekad. Forši. Un pārējās meitenes, ko aizlavījāties? Mēs braucam un tev jau braslīd. Un? Kādam bērni jāskatā. Ak, nē. Redz, tu paņēmi pat līdzi, jā? Viņš atved tev. Nē, tur aizmugurē. Opa, tas ir vīrišķīgi, līderis. Tas ir īsts līderis, man patīk, ka līderis. Bet tas ir atkaris iepa pajautājot Rīgas nākt. Un tas ir ļoti svarīgi, ka jūs aiziet mājas un jūs pasakaties paldies, ka viņš atļāva atnākt. Čik, bet es jau to neļāvu. Es sajūtu, ka tu man ļāvi. Ja viņš jutīsies reiz labāk, gribat redzēt, ka līderis izpaužās ļoti spēcīgi, kad sieviete ļauj būt līderim. Esat katreiz redzējuši, kā vīrietis izpilda kādu mājas darbu. Piemēram, gadu briedis sist naglu, un viņš pēc gada piesit. Nu, vismaz atroda āmuri. Un te viņš izdomājas kaut ko izdarīt mājās. Nu, piemēram, to stūru noslīpēt, ka, nu, tās tapetes atlipušas vai kas ir. Viņš sāk pētīt, jau tiešām atlipušas ir. Un viņš gadu skatās, jau tiešām ir. Nav nekas izmainījies. Un viņš vienu dienu nobriedis kaut ko izdomāt ir. Ziniet, kā tas izskatās? Tas izskatās formula. Kad sieviete jāiemācās, ko teikt? Sieviete pasaka, ko darīt, vai ne? Vīrietis tiešām pamana, ir tapetes vaļā. Un te viņš gadu skatās uz viņām. Domāju, būtu tarakāns salīmies kopā, nu kaut kas pats notiksies no sevi. Viņam vīrietim liekas, ka kaut kas nu izmainīsies pats. Pats nokārtosies viss. Un tad sieviete sāk palikt pa večiem un sāk vīrieši mācīt, kā vēl to darīt. Esat redzējuši? Dībeļs jums māc likt iekšā, vai ne? Rā, jūtu bāž sejā skuties. Vai kaut kāds tāds, izsaka tāds sarkasms mazliet. Un sāk mācīt, bet sievietē šā frāze ir jāizmirst. Jo uz vīrieti viņa nestrādā. Viņš uz sievieti grib redzēt kā sievieti, kas dod viņam misiju dzīvē. Nevis māc vēl misijā iet. Šaut un ko darīt. Un kā notiekās? Sievieti pasaka, nu tev jāpiesit nagliņi ir. Un viņš gadu briedis ir. Un viņai vienalga, kas ir, viņš skatās, nu, ja viņš paņēmis rāmu un aizbrauc uz depo. Nopirc skrūst, nezinu, kāpēc skrūsa vajag naglu, bet nu okei. Okay. Viņš atnāk un to viņš sitīs iekšā. Un sievietes sāk bļaut no otras istabas. Dība lieliec izmēra leņķi un vispārējo. Kā es domāju, kā ir pretreakcija vīrieti? Viņš noliek āmuri. Viņš aiziet ļoti skaisti. Dīvānā savā vai tur krēslā pie datoru pazūd. Un viss. Milzīgākā kļūda ir. Jūs pateicāt, kā to darīt? Bet sievietēm mēs rodas pretjautājumus, vai ne? Bet ja es viņam nepateicu, viņš ak pus māju noburcinās, nu? Kā jums liekas, vai vīrietis tikai mācās no savām kļūdām, viņš jau nemācās tā, ka viņam kāds ko pasaka. Tikai no savām kļūdām, viņš ir stūrgalvīgs, prīžam idiots. Viņš kas zin, kā ir. Un kļūdās, viņš nebija tā. Bet tā attaisnosies kaut kā, tas ir mūži, viņš attaisnosies. Tā pa pārē idiots, šoks materiāls bija. Nu, bet lai viņš dzēni kaut ko tur iekšā, tur izbruks caurums, viņš ar škočs salīmēs, nu, lai vēl kaut ko nobrucina, nu. Jūs atdaņi pasaka, wow, miļais, kā to sanāca, viņš jo. Un jūs tikai paskatējuši šī mazā bērna bārdēnā, kā viņam seja izmainās mugurkauls. Viņš uzreiz staigā pa māju. Kaut ko vēl izdarīt? Es vienreiz tikai paskatējuši, kā viņam viss izmainās. Vīrieši saka, nē, tā nav, nu, beidziet. Tas, ka tā uzslaubi, un viņš šajūtās arī baigi labi, tas, ka viņš šajūtās kā līders. Un viņš staigās, un varbūt kaut ko valgs arī montē, tāpēc, ka tā sajūta, kā sievietes viņu paskatījās, un kā viņa pateica, ir tik skaista, viņš jūtās fantastiski. Viņš jūtās beidzot, nu kā, baigi īpašs. Jo tiklīdz kaut ko vīrietis mājas, viņš paliek pa līderi. Tiklīdz vīrietis nes naudu mājā, kāds viņš paliek, ko viņam augsts dienu. Es redzēšu, viņus izteiksim, ienāk mājās. Laižam uz veids. Viņš saka, uz kurienu stopiņu? Uz spici. Uzreiz, ja vīrietim nav naudu, kāds viņš ienāk mājās? Kusiņām tā. Aiz stūri kaut kur lien.
Bet ja viņam ir nauda, viņš ir līderis, viņam nav bail iet uz veikalu. Daudziem vīriešiem bail iet uz veikalu ir. Kāpēc? Tāpēc, ka sievietes daudz ko grib, viņas ir emocionālas. Un daudz vīriešu, ka nevajag tik daudz gribēt, mums nav naudas. Ziniet, kāds tūkojums, ko es pateicātu sievietei? Esi vecis, nepērc neko tā kā es. Viņa neko citu nedzirdēja. Saka, es esmu sievieti, mīļais, tev vajadzēja pirms tam domāt par attiecībās iet ar manīm. Ja tu gribi būt sievieti, tev ir jātērē uz manīm diezgan forši, vai ne? Ir tikādas sievietes, kurai pa daudz naudu, kā es biju attiecībās, nevar iztērēt vīriešu naudu. Dzirdat vīriešu emocijas, ko? Un jums liekas, ka tu jūs tik daudz naudu dodat viņai, da izmērstiet. Iedosiet 10 reizes vairāk, ja tā mācēs nopirkt veļas pūvu, nokāds dīvainas lietas. Eko. No Vācijas. Viņa tikai vienkārši nopirks dārgāk to visu. Bet tāds pārstīts, tāpēc nevajag jaukties vīriešu lietās iekšā jums. Jums tikai vīrietim pateik, ko darīt. Forši? Iedismojāties? Būt sievietes, ko? Pagaidīsiet. Ok, labi. Vīrieši, kā jums ir to līderi? Sanāk būt mājas līderim? Nu, ir tā, ka pasakat mājas kusums mājas un visu tā. Ir tā, jūties mājās? Mums pamāja galvu malētas. Tas, viņš arī tā ir? Vienmēr tur savu solījumu? Vai ne? Un tas man patīk, kad sieviete ir lekcijā, saka, jā, man jau es tā ir. Kaut varbūt nemaz nav tā, bet tā jāpiespiež. Tas ir labi. Jo te vīrietis sāk domāt, tiešām mēs esam tāds, jā? Viņš pats šokā būs nabaks, ka jūs viņu tā redzat. Otrais sieviešu pienākums. Kā jums liekas, kāds viņš būs? Kaut kas atkal briesmīgs, jā? Saglabāt ģimeni. Daudziem ļoti liekas, kad vīrietis saglabā ģimeni. Bet pateikšu mazliet no veidiskās filozofijas un psiholoģijas vairāk, kad vīrietim nav spēkā saglabāt ģimeni. Nav viņa lauciņš. Nav spējīgs saglabāt ģimeni. Ja sieviete negribas attiecībās, jūs neko neizdarīsiet. Neko. Vīrieši, garantējums. Ja vīrietis negribas attiecībās, tas vēl nav rādītājs. Sieviete ir savas dzērvinītes un savas odziņas. Pareizi? Un vīrietis laik domā, man vajag visapdāts attiecības vai nevajag. Viņš arī brīžiem uz laiku šaudās tā, te vajag vai nevajag. Viņš jau varbūt nemaz nevajag. Vienam bija tik forši. Viņš jau tas šaudās. Sieviete pasaka, ejam uz veikalu, labi, es esmu attiecībās. Viņa kaut kā māk pavilkt viņu, tāpēc, ka viņš brīžiem ir tā, ka viņš, kad sieviete redz to sejas, izteiksim, ka viņš domā. Tad sieviete saka, laižam kaut kur, napirksim te kaut ko smuku. Labi. Viņa māka viņu aizvilkt, bet, kad sieviete ir atbildīga par šo saglabāt ģimeni, vīrietiem nebūs tāda saprata. Es pamanījuši to, ka, piemēram, daudz sievietes savus vīriešus uzaicināja uz lekciju, vai ne? Un vīrietim pirmais jautājums ir, vai mums kaut kas vainas attiecībās ir? Mums ir krīze? Kāpēc man jāiet ir? Viss smiesies, man domās, ka mums ir kaut kāda 7 gadu krīze. Vai kaut kāda pusauģis, nezinu. Pēc kam nākt uz lekciju, mums tā viss kārtībā ir. Un ticiet man, tā, ka vīrietis atnāk uz mājām, viņš pateiks, ka es jau to visu varu pats pastāstīt. Pēc kā mēs gājām uz lekcijas, tu visu zini. Tā tak nebūs arī vīrieši. Tāpēc mēs paskatīsimies mazliet, kad šeit ir variants, kad sieviete emocionālā bāze ļoti, ļoti labi sajūta. Katra sieviete var redzēt to, ka vīrietim kaut kas vainas, viņa saka, kas tev nomāca? Viņa uzreiz pētā šajā jautājumā vīrietis saka, nu, darbs, tur nauda vai kaut kādas grūtības. Viņa uzreiz to redz. Vīrietis nekad nevarēs īsti pateikt, kas sievietē notiekās tur ķobī. Viņam viss kaut kas tur notiekās, viņš nevar nofiksēties. Tāpēc, kad mēs paskaties uz sievieti, tur ir 10 problēmas uzreiz. Un viņš nevar saprast, kur jau piefiksēties. Viņam nav tāda funkcija, tāda multi aptverošā, viņam tikai viens monotomā ir. Viņš vienu problēmu redz un viņš skatās tikai. Viņš nevar visu jums ievērts, bet viņš nespēja izsekot jūs dīvainam prātam. Ir aprakstīts, principā, veidiski astroloģija, kas sievietē noskaņojums mainās ik pēc 8-12 minūtēm. Esat piefiksējuši sievietes, kā jums mainās noskaņojums. Un vīrietis nevar saprast, kas notiekās. Ja jūs tik bijāt kaut kādu gadu apakaļ normāla. Viņš nevar saprast, kas tiem notiekās. Kāpēc tu neesi tādu, kā tu biji? Viņš saka, kā, nu tādas bija tad. Tagad ir citi laiki pienākuši. Tā pakāra nomainīties noskaņojums viens dienas laikā. Viņu rīt mīlu vakarā ienīst jūs.
un vīrietis nesaprot, kas notiekās. Tāpēc, ka sieviete pat nesaprot, kas notiekās, vai ne? Bet notiekās. Sauc, esmu sieviete. Un tas ir aprakstīts, ka principā, jebkurā aprakstīts, par Kamasutrā ļoti senā grāmatā ir aprakstīts, kad sieviete ir piedzima ar problēmām. Esat sajūtušies kādreiz tās sievietes? Ka jūs esat staigājoši problēmu visam. Un nabaga vīrietis ar paņemtās problēmas uz sevīm. Jo pirms tam, kad nebijāt jūs attiecībās, viņam bija diezgan forša dzīve, ne vīrieši? Netak, muļķības, mums bija tik forša ar jums tikai kopā. Bet tad, kad jūs nebijāt vīrietim, bija šī skaistā vecpuiša dzīve, ka viņš degradējās viens pats un baigi laimīgais bija savā degradācijā. Bet, ka parādījās sievietes, viņa uzmet savas problēmas virsū. Sievietes mākat atpūsties? Ir tā bijis, ka es kāds atpūšaties tāpatās, neko nedarīt. Ir tā? Sanāk? Gadās. Tā ir labāka atbilde. Pastāstīšu, kā man mamma rādīja, kā viņa atpūšās. Viņa atnāk māja pēc darba, no 8 līdz 5 atskrien, un viņa ko pasaka? Esam pārgurusi, nevar paiet, apsēžās. O, kas tas tāds te ir? Un aiznesās. Neticiet, pavērot vīrieši, kā sievietes atpūšās. Viņas pat gulēt nemāk mierīgi. Mums liekas, ka sieviete apguļās, tā tev mierīgi guļ. Viņa ir ko teikt arī miegā. Viņa ir ko teikt emocionāli iespert vai saka raudāt. Un ir tīpaši tie gadījumi, ka viņa velk deķus nost, viņa mūri grādās, viņa pamausās, es redzēju čūsku sapni. Un uzreiz internets vaļā Google'ā sapņu tūkotāju nakts vidū. Oh! Ir tā vīrieša kādreiz bijis slikta zīme. Vīrietim pie kājas, kas slikta zīme guļam. Čo, kas nekrāds čūsks, man ir čūsks sapiņ tikai. Man tas ir nakti jāmeklē, nu priekš kam, nu tas ir nemieris sievietes. Nu. Un vīrietis te nesaprot, ka viņš ir attiecībās, un tas ir tik grūti saprast to, kas viņa galvā darās. Cik vienu dienu vīrietis būtu sievietes, ar viņš nošautos. Tāpēc, ka viņi arī saprast pat, kas notiekās. Bišams sievietes vīrieši neļauj sievietēm raudāt, ir tā bijis. Bet nav iemesls, kāpēc viņi raud, vienkārši viņi raud. Kāpēc? Es jūtos tā, nu. Un viņš blakus es jūtās vainīgs, vai ne vīrieši, ka viņi nemīl vairāk un viss. Nabaks, viņš risinā uzreiz. Tāpēc šeit neliecīt vīrietim saklapā ģimene, viņš nesapratīs, pa ko iet runa. Vīrietis neredz, ka ir problēmas, kamēr sievietim to nepasaka un neparāda. Un viņam ir pilnīgs šoks, tiešām tā ir mīļā. Viņš saka, nu jā, ir kāda laika jau 2 gadus. Viņš saka, nevar būt. Kur tad es biju? Viņš saka, no tu biji bakus, ne jau attiecībā, vai bakus. Stāvēji. Viņam ir jāparāda. Un tikai sievietes šo var sajust. Daudz sievietes saka, bet mans vīrietis no manim aizgāja prom. Vīrietis no sievietes nevar aiziet prom, viņa pat negrib. Neticu tam, kad vīrietis aiziet prom no sievietes. Kā tas izskatās? Atceries, mēs runājam par tikumību. Ko nezinu, sievietē tikumību? Jā, un tad, kad vīrietis aiziet prom no sievietes, principā sievietes sāk domāt par citu vīrieti. Paskatījās ne tur, kur vajag. A vīrietis jau sajūta sievietes smalku enerģiju ļoti spēcīgi. Viņš nevar izskaidrot to, bet viņš sajūta. Un viņš sajūta, ka viņam vairs nav šī uzmanības sievietes lielā. Un kas noteikās, viņam sāk acis pa labi pa kreisi šaudīties, viņš aiziet. Tāpēc sievietes jūs esat attiecībās, tas ir jūsu pienākums, principā saglabāt ģimeni. Es zinu, ka izklausās briesmīgi, un tas ir smags pienākums jums, bet vīrieši nepiefiksēs, kas īsti notiekās. Vīrieši skaistās otrais pienākums. Vīriešiem ļoti sietiem parasti nenormāli patīk vīriešu pienākumu nenormāli. Un viņš ir sajūsmā pa viņiem. Nākamais. Saucās ārējā politika. Izskaidrošu, kā tas izskatās. Oi, ārējā politika. Kas izskatās ārējā politika? Piekritīsiet to, ka vīrieši veda sievietes sabiedrībā. Un sievietes optimistiskāk. Jums patīk vilkt savu vīrieti uz lekcijām, vilkt uz teātru, to te rožu? Vai sagodiem saviesīgiem pasākumiem dīvainiem, kur jāsapucījās, tu viņš ietāt no aizmugurs. Kas pa sūdu pasākumu ir? Patīk? Ir patīkama sajūta. A kā jums patīkās, ja vīrietis jūs lēst uz pasākumu? Kāda ir sajūta? Ka jūs ieķeraties rokā un viņš saka, ejam, mīļā. Uz kurien? Nu, tur uz izstādes atvēršanu, ķirbju. Un viņa ieved iekšā un palaiž pa priekšu un saka, madam. Un sieti uzvilk savu jauno kleitu.
sapucieties dīvaini, ilgi, kavēšanos, stundu. Viņa atnāk, jo viņš jūtās ļoti fantastiski, tāpēc vīrietis ved sievieti ārā sabiedrībā. Nebūs nevajag nekad otrādi to darīt. Tāpēc tad vīrietis atkal pārvietās no līdera, pārvietās pa ko? Pa kucēnu. Viņš arī sēties kā kucēns. Kā šļips, tas tev devā iztaisno. Gribat zināt labāko piemēru, aiziet uz operu un paskatieties, cik vīrieši ir atvedušos sievietes uz turieni. Sievietes ar piepucē, viņa sārā šitā stāvi taisni. Cilvēki tik skatās. Nepogā vajā šito, šito. Un viņš atnāca sakā. Lūrvē viņš krāts vai guļ. Un saprotat, šis ir tik svarīgi vīriešiem iemācīties izvest sievietes sabiedrībā. Es saprotu vīriešu, ka nav svarīgi katru pasākumu apmeklēt. Es zinu, pats zinu. Bet ne jau tas jums ir vajadzīgs, tas ir vajadzīgs ģimenei un viņai. Tāpēc, ka tas ir tik svarīgi, ka jūs izvedat viņu ārā, ka jūs plānojat laiku. Zini, kas sievietē pats ir viena no kaitinošākām lietām, kas ir tukšums kalendārā. Ir īpaši jūs kopējā kalendārā. Ir nedēļa abiem atvinājumus, un tur stāv tukšums. Kā jūs jūtaties? Tur nekas nav ierakstīts. Tā ir dīvaina sajūta. Tāpēc, ka nav emocijas, saka, liebās cirkšā. A vīrietim ir ok, mēs apūšamies. Spontāns izklēdz. Forš, viņam patīk tāda apūta, un tāda vīrietim apūta nenormāli patīk, bet ne jau sievietēm tāda apūta patīk. A kā cik mēs neko, mēs čilosim? Kur mēs čilosim? Karību salās? Viņš saka, kāpēc turiem? Tāpēc, ka mums tukšums atvinājums ir. Tāpēc mērs sievietim pilnīgi normāli visi ieplānot ir. Sali katrs brīvdienas sabā savu kāds dīvains izklaidus iekšā, visu kaut ko. Un tas ir normāli. Tāpēc jūs, mēs esam veči attiecībās, vai ne? Cik forši dzīvot, vai ne, vīrieši ir? Optimistiskāk, nu? Nekad nav atvaļinājums, nekad nav brīvdienas. Tiec, kas sīvēt pasaka, man arī tādas nav. Lokam tu mai, ka labi, nu? Tusiņš. Viņam nekad nav brīvdienas. A vīrietis grib šīs brīvdienas, jums sestdienas svētdiena liekas svētākā lieta, ka nekas nebūs jādara. Aizmirstiet. Jūs esat attiecībās nav tā lieta. Tad saucās ģimenes dzīve tā. Tā saucās nopietni ģimene jau. Ja jums gribas sestdienas svētdiena brīvu, dodiet vienreiz gadā šo sestdienas svētdienu vīrietim brīvu. Iesaku. Vienkārši neuzdodiet jautājumus, neko, lai viņš vienkārši sēž pie savu televizoru, skrolo visu dienu, kur tur sunīts apčurā kaķīt vai ko un... Laiku un su pārējie bandai, tur es nezinu, nu ļaujiet viņam izbaudīt to dīvaino vīriešu dzīvi. Viņš būs tik atpūties, un viņam sāksiet pat pietrūkt jūs, ticiet man. Viņš visu dienu jūs nezvanat, vīrietim pat paliks dīvaini. Viņš saka, pats, ko nezvan? Kaut kas interesantāks pa manīm šajā pasaulē ir. Bet tā ir vīrietim nenormāli laba atpūta, bet vīrietis arī izvēlās ko? Sievietes, viņš izvēlas sievietes draugus. Tā ir sāpīga tēma, es zinu, sievietes. Bet nekad vīrieši nelaidiet sievieti uz tādām pasākumiem vai uz tādām vietām, kur sieviete atnāk mājas un sāk jums pārmest un sāk uz jums bļaut. Uz turiem vairs nekad nelaidiet, un tās nav labas draudzenes. Sieviete jāiet pie draudzenēm vai sabiedrība, kur viņi iedvesmojas un atnāk mājās laimīga. Tās ir pareizas draudzenes. Tas ir pareizs pasākums, tā ir pareizs sabiedrība, ka viņi atnāk iedvesmo un saka, mīļais, tu esi tik foršs, ka palaid mani. Paldies! A viņi brīžiem atnāk mani no kaut kādām draudzinēm, vecmeitām. Un lūr, tu man arī pametīs. Un aiziet, nu, pieš kam laist uz tādām vietām, kur ir degradējuši būtnes? Nu, priekš kam, nu? Jo sievieti jau pat nepamana, tāpēc sievieti sabiedrībā vien pat ļoti ievainojam. Sievieti sabiedrībā vien pat vienkārši viņu ir iznīcināt vien paši. Jo tiklīdz sievietē pasaka, fui, kāds tev nesmūks auss ir. No rīta kāds autobusā viņai visu dienu sabojāt varbūt. Viņas laik tā tiestātē. Viņai būs grūti, ja kāds viņai kaut ko pateiks vai kaut ko uzgrūdīsies virsū kāds bombas, viņa tik dīvaini jutīsies. Viņa kaut ko būs redzējis, tāpēc vīrietis viņa pats arī neskatējas viņam prom. Viņš savāc, viņš pieskata, pēc ka viņš tā metā, viņam nav prāts tā, ka jums. Viņam ir tā te, vīrietis, ka paiet pa ielu, kad viņš iet pa ielu, viņš skatās baigi bieži skatlogos. Viņš iet uz darbu. Darbs es. Sievietēm ir atšķērišķi pa vidu, vai ne meitenes? Un milzīgi. Tu ir, atlaides. Bet darbs, bet atlaides, nekad tāds nebūs vairāk. Rīmī iekšā. Vīrietim, nu, būs, nebūs, kāda atšķirība nopirš par pilncenu, viņš aiziet tālāk. Viņam darbs, viņš arī pamanās, iet uz darbu, viņš neko citu nesaprata savā pasaulē.
Un kas noteikās, tāpēc vīriešiem ir ļoti vienkārši iet uz savu mērķi atšķirībā no sievietēm. Sievietēm nav tik forši nolikt mērķi, piemēram, kurai sievietēm jums pajautāt mērķi, nākamdēļ būs cits. Ja Facebookā tik labs raksts bija par dzīves mērķi ķīniešiem, patikās. Pēc nedēļas jau patika budistu dzīves atziņas un mērķi. Mainās, ja vīrietis to mērķi gadu pētīs no visām malām. Viss būs visiem izvanījis, izpētījis, viņš ļoti uzmanīgi piepiesā mērķi. Izpēja patīk, eju. Tāpēc arī vīrietis iepied Dievu vīrietis, ap kurš no jums vīrietis, nekā padomājas, kādreiz aiziet uz klosteri. Vai tā nav jums bijis? Ko aizbēgt no visparom? Nekad neizgribēs iet uz klosteri? Nu, vai mežā padzīvot? Nu, to jau arī tā mazliet sauc, viens pats pabūt ar sevīm saucās. Tāpēc garāža. Garāža! Piedodiet, es sajauc klosteri. Piedodiet, garāža, svarīgi. Garāža vai tur darba, office, kā tad mūsdienās sauc. Office, kur slēpjās, principā, vīrieši ir. Un vīrietim tā sajūta ir tāda svarīga, ka viņam vajag tāpēc, ka viņam vajag pabūt vienam. Un viņš pie Dieva vai šie garīgā ceļā, viņš arī iet viens pats. Tas izskatās ļoti vienkārši. Viņš un Dievs. Redkoši vīrieti, cik es un ģimene. Ka es un Dievs. Ar sievietēm līdz Dievam ļoti grūts ceļš, un ar sievietes ir. Jūs domājat, a kā es tur izskatīšos? A ko tu rēdi? A vīrieti filozofija interesē, kā nokļūt, kas jādara ir. A sievietēm ir, a es drīkstu ņemt līdz kaķi. Es drīkstu ko vēl paimt vecmām līdz, kā es atstāšu vienu pašu tēti šeit vai ko. A vīrietim tas neinteres, tāpēc vīrietis ļoti vienkārši aiziet pat no ģimenes prom. Ja viņam ir viņš un mērķis, ja vīrietim dzīvē mērķis, viņš var vispār iepār, visu kaut kam. Ja viņam nav mērķis, viņš vazājas, tā kā sievieti, nezinu, pa veikaliem, kaut kur vēl aizklīst. Tāpēc ir ļoti vienkārši, es sapratu, ka vīriešiem domāšana ļoti dīvaini ir. Ja vīrietim pateicās aiziet uz veikalu nopirkt pienu, viņš domās, kas viņam mugurā, viņš kaut ko ātri uzmetīs un aizies, vai ne? Pidžama, es redzu, cik vīrieši pidžama, ja tad treniņbiksēs. Treniņbiks ādas jak un dragā uz veikalu. Jums tā meitenes sanāk aiziet? Bet ja nu draudzienes, ja nu gadim ārā zeltiņš kaut ko filmē? Ja nu tur kaut kas ir ārā? Visu laiku pucaties. Vīrieši nepucās, ja tas veikam, tas tā dīvaini izskatās, bet nu okay. Un tas ir variants tāds, ka jūs aizgājat vīrietis atnes māju, viņš noliek pienu un viss. Un kaut ko sev vēl, mazu. Viņš nav paskatījies uz derīguma tērimiņiem. Cik tur tauks atturis? Viņš nopirka pienu. Tu tā gribēji pienu. Ko tu vēl gribi? Nu, tu jau varēji padomāt, ka pienam klāt vajag kādas mēlenītes, zemenītes. Vispār pa manīm nedomā. Bet nu tad saki, ka tu gribi. Tie jau vajadzēja pašam sajust, tie jau man pazīsti. Mēs mātiecībās divus mēnešus. Nu, kā vīrietis jūtās, vai iedomājieties? Tu tik teici pienu, ko tu vēl gribi, nu? Mēlenītes. Un tad viņš uztais to seju. Aiziet pēc mēlenēm atnes. A medu! Kurš tad dzer pienu augstu un bez cukura garšīgi klāt medus? Nezinu, kā vīrieti ir nokaitināti, tāpēc, ka jūs jau nepasakat. A viņš ņibumbum. Nu, daudz vīrieši būtu saprot to, viņi ir attiecībās. Briesmēkās jautājums vīrieši gribat dzirdēt. Zvans. Jūs no veikala braucat, no darba braucat uz mājām, zvans. Sievietei, sievietes ņem zani, saka, mēs paņem kaut ko ēdamu. Un vīrietis tad jautāja, ko? Un viņa saka, pārsteidz mani. Ir tā bijis. Un tas ir vienkārši tāds, kas sākās panikā. Pārsteidz man vakariņās uztaisīt kaut ko, tai tāds teaptuveni. Kad tu staigā pa to veikalu un tu vienkārši jūts prātā. Un tāpēc vīrietis zina klasika, kas sievietei vienmēr patīk. Jo katram vīrietim šeit arī klasika ir, ko viņš ēd vienmēr. Vienalga, kur laika dienu naktis viņš to ēdīs. Tāpēc sieviete zina, ka vienmēr ar vīzdu savu cilvēku izlabot. A sievietim ir savādāk. Tāpēc nekad nevajag šos joks vīriešiem spēlēt ar šo pārsteigšanu labi, ja viņš nesaprot, kas notiekās, kā ar pārsteigt ciet, kas pat nezin, ko grib. Iedomājies, viņš atnes mājās čipšus ar krējumu. Un viņš skatās tā, bet es tev vakar teicu, ka esmu diētu sēžu. Slikce, ne? Un tad viņš atnes mājā pārsteigt, viņš atnes gurķus mājās, bez nekā. Un viņš saka, kas ir gods govs esmu? Resna? Vienmēr, cik grūti ar jums kopā būt ir. Paši nezinu, ko gribu mums vēl sakat. Tāpēc vīrietis vēl pieturās. Viņš ved sievietes sabiedrībā, viņš nosaka to un vispārējo.
Bet nevajag līvi ir tik pārsteigt, jo viņiem būs pagrūtāk to visu izdarīt. Labi? Piekritīsiet, ļausiet vīrietim vēstos sabiedrībā. Nevajag uzbāsties, vajag iedvesmot. Jūs tiek zināt, kā to dar, vai ne? Līdz tam mēs arī tiksim. Tā, trešais, jā. Sievietes, jā. Trešais pienākums sievietēm. Šis ir ļoti labs. Saucās sieviešu pienākums trešais – audzināt vīrieti. Vai jūs vīrieši nav jāaudzinā? Nu, reāli, kā jums liekas, jums ir jāaudzinā, jūs esat pa večiem kļuvuši. O kurš šeit no klātesošiem vīriešiem jūtās kā vīrietis? Droši pats liet roku. Kas jūs padara par vīriešiem? Drosmi. Tevi? O, lekcijā bija labi. Labi. O. Viņš jau mērtā domājas, jā? Viņš jau mērtā domājas. O, tas ir vīriets. Skatāties uz viņu. Iegomējiet viņu. Tēvs esi jau? Bet kāds tēvs būs? Bet ir suns. Atbildīgs. Čurā īstās vietās. Perfekti. Iesim, audzināt vīrieti. Mediskajā traktātā pie ģimenes audzināšanas, pie bērna audzināšanas ļoti skaidri pateikts ir, ka piedzims puisīts, viņš piedzims tukšs. Vīriets ir tukšs. Cik viņā ieliksiet, tik dabūsiet apakaļ. Vīrieši nepiedzims pilni, atšķirībā no ko? No sievietēm. Sievietes piedzimst, viņas zina dzīves mērķi, nu, kādus. Pāris. Vai ne? Jūs no pašas bērnības gribat precēties. Vīrietis grib? Jums liekas, ka vīrietis no pašas bērnības? Es kā arī gribu precēties, Anniņa. Grib? Viņš no pašas bērnības uzņemās atbildību par māsu vai par kaut ko. Par savām mantām. Viņš rēt kādu vīrietis kāds pieaug uz tam vecumam, ka vajadzēja pieaugt. Mās puisēns kāds izskatās, nu? Es nosauku simtiem dīvainākās vīriešu spēles. Dīvainākā spēle ir, es nosauku un atceros, kā katra mēna bija, ka viņa tā te spļautā. Nospēl un tas sūc iekšā. Esat redzējuši? Esat redzējuši to spēli? Sievietes spēlē tādas spēles, nu? Un es nosauku, nevaru atcerēties, atgādināsiet, kā bija tā spēle. Bet viss zin, pa ko es runāju, jā? Vēl dīvainākā spēle, ka pieaug pusauģi, bet tagad ar Rīgā esam redzējis, ka piekdienā scenās ir, kurš tālāk aizšķurās. Tā spēles, ko viņi tur, kurš pāršaus pār pa grālu, nu dīvainas spēles, vai ne? Metenim bija tādas, nu? Nu tādas kaut kāds izglītojošs nebija baigi tādas, ka viņi tur, viņi piem iekarājās zarā un saka, esam pērtici, pļaustās tur. Nu, tādas spēles kaut kādas nebija tā. Man meitenes skraidīja kariņas, paņem krīti zemē, tur beigts. Viņas no bērni bija tādas dāmas, vai ne? Tētim gāja smilšu kūku klāt. Tēti, ēdīs? Tētis nevarēja neēst pareizi, jo tev saka raudāt. Bet tagad es aizmirsuši par to, vai ne? Vairs tā nederat vīriešiem. Tas, ka jūs neesat meitis, jums jābūt, ka jums liekas, ka jābūt ir vecenēm. Vai meitenēm vai kāds, bet jūs esat meitenes arī savā ziņā, meitas, vīriešu kābūtne arī. Vīriešiem dīvainākā izklēta, ko var novērot ļoti bieži. Piekdienās sēdienās, kad iebrauc iebraucējiem vecpūšu ballītes, redzējuši? Piemēram, Boņu, ka esat filmu redzējuši? Ar to mērīšanos ar krāniņiem. Nu, kāpēc? Kāpēc es jādarbūt? Vai kāpēc vīriešiem jānēsā, piemēram, ir sieviešu apakšu un jāsajūsminās par to ir? Mēs redzējuši vecrīgā, tās vecpūšu ballītes, kad viņi uzlauk tās apakšu bikas pārpa galvu un skraida, un liekas, ka nenormāli forša vecpūšu ballīte ir vienkārši dzīvst. Sabot, vīrieci ir tāda būtne, ka viņi visu mūžu ir kas? Ir jāaudzina. Saprotiet, ja, piemēram, jūs aprecējāties ar savu vīrietu, viņa mātnam audzinājusi, kurš audzi būs, kuram būs jāaudzina? Jums. Ja māte būs ieaudzinājusi šīs vērtības atbildību, drosmi, ko jūs te vēl saucāt, tad būs ok, bet būs tā, viņš tur jāturpina audzināt, lai viņš nenodegradējās. Saprotiet? Nebūs tā diena, ka vīrietis būs pieaudzis. Paskaties, ko vīrieši mūsdienās dara. Ko viņi dara? Uzskačā baigās rokas,
atver bemberi mogu vaļā un braukā. Muzons uz pilnu klapu un domā, ka nenormāli vīrišķīgi tas ir. Vienkārši dīps sievietes. Vai vēl vīrieši uzkačājās un aibrauc uz jūrmalas pludmalas tā tā te. Un kustiņa krūts tā te. Un liekas, ka nenormālākais meiteņi vienkārši pievilcējas kaut kāds. Nu, kur ir intelekts vīriešiem? Ko? Es domāju, ka tas ir nenormāli seksīgi vīrieši. Staigāt un uzskačāties tā tu stāvēt. Nu, sievietes iet garām un smējās, ne viņas jūs abrīno. Nu, dīvaina sabiedrība. Nu. Tāpēc audzināt vīrieti nozīmē viņam audzināt iekšā vērtības kaut kādas lieciet iekšā. Un viņas viss mūži jādā, tāpēc, ka vīrietim tikai viena līkni ir. Vīrietis vai nu aug? Vai nu ko viņš dar? Vai nu degradējās? Viņam nav tāda pozīcija, ka viņš stāv uz vietas savā izaugsmes sfērā. Nav. Viņš ir sasniedzis kaut kādu punktu savā izaugsmē. Ja viņš nātīs savu zināšanas, viņš krīt uz leju ļoti ātri. Var pamanīt. Ja vīrietim bija dzīvē mērķis, jums mājās bija viss. Miers, saticība, tik daudz, kas bija. Nebija strīd, nekas viņam bija mērķis. Tik līdz mērķis pazud, parādījās liels televizors, foršs divans un viņš degradējās. Ļoti ātras pazīmes ir. Sāk dzēri, pīpēt un vairs neko nedarīt. Tāpēc, ka mērķis pazuda. Mērķis ļoti saistīts ar vīrieti. Ja vīrieti no mērķi, viņš degradējās. Nav dzinot dzīvē, degradējās. Sieviete vairs neaudzina vīrieti, degradējās. Tāpēc uz sievietei visu laiku ir jāmāk tērēt 5 eiro vairāk nekā iepriekšā mēnesi. Vai ne, meitenes? Tas ir grūti. Galīgi 5 eiro tikai. Bet 5 eiro, bet tā, cik jums bija, tas, cik jūs varat atļaut, bet 5 eiro vairāk. Un vīrietis kaut kas nešķimējās. Viņš saka, jā, audz, mīļais. Es tā neļaušu degradēties. Nē. Vīrietim 40-50 gadu emācēs. 60 gadu emācēs. Ko mācīties ir atkarīgs no jums? Ļoti labi, ka vīrietis mācās kaut kādas garīgas lietas pēc 30 gadiem, tāpēc, ka sietiem pēc 30, pēc 34 vairs nepietiek ar dīnāmo. Tāds vīrietis mājā vairs nav interesants, vai ne? Jums jau patīk, ka viņš sēž un jau filozofē. Tā, dvēsele vai gars? Patīk, vai ne, meitenes, ka viņš runā intelektuāli, un es tur divi, trīs golīti, kā skatījos Facebookā bīlītas vīrieši. Optims līnijas 16 centi maksā, labojas! Nu, tas jau vien liecina to, ka vīrietiem paskatās Facebookā, kas viņam tritajā timelineā, tas ir liecinā pie vīriešu intelektu ir. Nu, kad kaut kādas dīvainas lietas interesē. Sievietēm parasti ļoti garīgas lietas ir, vai ne, meitenes? Timelineā Facebookā nav nekāda sūdi. Paskaties vīriešu tajomēnā, tur jūs būsiet pārsteigti. Kas tur? Kāpēc? Kāpēc likt, ka panda nokrīt no koka? Nu, priekš kam? Tik ieliec kādu atziņu. Mīlestība ir sapratne. Un divi iet rociņās. Un zēc laiku šē. Un vīrietis saka, banās sūdz. Saprotat, kāds ir viņš jāaudzināja. Vīrietim es laiku jāmāc mīlestību ir. Jāstās pa viņu, jārunājās pa viņu vērtībām, visu laiku jāaugstāk. Kas mums ir vērtība? Ko mēs šogad izdiekam par mērķi attiecībās? Tikumība? Labi. Un vīrietis Google skatās, kas ir tikumība, skatās lekcijas un galvu uzsprākst. Nav laiks ar stulbībām nodarboties. Tā, ka vīrietis saka, stulbībām nodarboties, nozīmē, ka viņš degradējās. Viss. Varat nosaukt sievietes vīriešu lielākos stulbums, ko viņi dar? Lai mēs dzirdam, kas jums liekas stulbi, ko viņi dar? Piemēram, griež dārzeņas, forši tas ir? Vai stāt draugos tos dārzes, es redzējuši? 15 līmenis! Nu, kas vēl stulbs, ko vīrieši darīja? Es bet ja tur ir kā viņš tāds kaut kāds baigās čikses. Un jūs to nedarat, neteikā nekād. Jūs neskatāties dienas grāmatas 100 reizi un piesai labi jūtās films. Nu, bet tur tik emocionāli tik forši. Nu, ko vīrieši vēl interesanti dar? Vīrieši, vai tas ir forši, kad jūs vīrieši neko stulbu nedarot, tas ir fantastiski. Tā paveicies tiem vīriešiem ar jums. Fantastiski. Vai ne? Patīk, ka vīrieši guļas laika divānā. Patīk, meitenes? Ko? Nē, tas tik ir forši, vai ne? Ko viņš guļa divānā? Patīk, ka vīriešiem izvauk tāds milzīgs vēders, ka viņš pats sajūsmā. Drīz būs sotoks. Patīk? Ko? Dievs pazīmes vīrietis paliek nelēmīgi. Ziniet, kādas pazīmes ir degradējās? Pirmā. Daudz ēdu, otrā. Daudz guļ.
jāpars vīrietim, kas tavu vainas ir. Es nezinu, ka kaut kas izdzis ir. Lampiņas izdegušas, kā saka ir. Jāpalīdz iedvesmoties ir. Divas pazīmes tās ir. Ja vīrietis baigi daudz sāc gulēt 12 stundas un brīvo laiku tikai guļ, vai skatās filmas, vai ko viņam ir pazudis, kas mērķis ir jāsāk audzināt. As sievietes ir daudz guļu un ēd. Vīrieši, sāciet runāties. Būs ko dzirdēt. Tas nav nenozīmē, ka viņām nav dzīves mērķis, jām ir dzīves mērķis, bet jūs viņu nedzirdat. Un saldējums, es laiku dzirdi man, un seriāli man saprot. Bet mīļoties guļu bloks, neko nesaprot. Vat, pieaudzināšu. Vienmēr audzināt. Tas ir tik svarīgi, ka jūs mums audziniet, jūs mums iedvesmojat dzīvot. Paldies visām mātēm, māsām, kas šeit atnākuši ir, ka jūs mums audziniet. Ja tā, ka mēs esam nemierīgi un visu laiku tādā skrējienā, tas nozīmē, ka vīrietis attiecībās. Tas ir pilnīgi normāli, ka jūs audziniet mūs. Tāpēc, ka jūs mums neaudzināsiet, kas notiksies. Notiksies ar šis piemērs, ko esam daudzreiz stāstījis par Obamas kungu. Es atkārtošos, man nerimāju, viņš patiek, viņš ļoti labi ilustrēs sievietes. Es nevaru bija Obamas kungs, bet vienkārši labāk ilustrēt ir. Obamas kungs aizgāja uz restorānu savu pirmo lēdī, sēž, runājās, forši, viss skaisti, vai ne? Pēkšņi pienāk restorāna īpašnieks, viņš tiek caur apsargiem, viņš ir, kas pirmo lēdī pazīst, mēs kopā mācījāmies. Mēs mācījāmies, viņā iemīlējos. Un čak, es to parādīšu savu restorānu, viņam ļoti glauns restorāns, divstāvīgais, tur pica skrīt pašas mutē un viss kaut kas, nu perfekts restorāns. Un Obamas kungs uztaisa savu vīriešu nikno skatieniem, kaut kas no kārtībā, viņa atnāk apakaļ. Vīrietim jau ieslēdzās saprāts, bet apakšējais saprāts, greizsirdība saucās. Un viņš saka, nu kā te bija? Saka, jā, tik foršs restorāns, viņš man bija iemīlējies. Un es maz nāceros to laiku, un tā viņa tur stāsta, viņa emocionāli. Tu sev vecs paziņ, tas vēl nekas. Vīrietis to tā neredz meitenes, viņš savādāk to redz konkurents nogalināt. Uzreiz. Un kas notiekās, viņš saka, viņš, nu viņš ir tāds, zin kā vīrieši parasti atbildam stubam, jēlam frāzēm. Tie varēja viņu aprecēt. Būt to restorāns savs. Viņa tā, mīļais, ja es būtu viņu aprecējis, viņš būtu valsts prezidents. Sapratāt, ko nozīmē audzināt vīrieti? Ja viņš kaut ko sasniedz, tikai pateicoties jums, meitenes, ne jau pašu saviem spēkiem, tikai pateicoties to, ko jūs esat viņā ieguldījuši iekšā. Ja viņš jau neko nav sasniedz, cik jūs esat viņā ieguldījuši iekšā, ko? Cik? Čak man vīrietis lūzers. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs pamaziņam dodat augt. Bet es neesam lūzēri. Nu, ja nu. Jūs pārņemat veču vadības kociņu. A, viņš sēž mājās ar bērniem laimīgs vai kāpos saudzinā. Draugiem LV. Saprot, tas ir tik daudz atšķirības maziņas, kas ir jāņem vērā, bet tikai tik svarīgi. Trešais pienākums, man liekas, uzreiz visi vīrieši būs pret manīm. Es zinu, kā parasti tas ir, bet man patīk. Man patīk, kad vīrieši dzird, ko tas nozīmē un kas ir jāatgādina katru dienu sev. Vīrieša trešais pienākums ir kāds? Dot sievietei. Sievietei saīsināšu. Ko? Pā, cik tieši. Nevajag uzreiz tā. Mēs mazliet lēnām, labi? Saldumus. Ko vēl? Klusums ieelpoja. Nu, nē, lēnā, vīrieks nesaprot, kas ir uzmanība. Puķes, mēs apsūdzējām, rotas lietas, labi? Un ko vēl? Skaistu apģērbu. Kā sanāk vīrieši ar šo? Grūts pienākums vīriešiem. To te visu atcerēties tikai nereāli, vai ne? Pareiz vīrieši? Jums tikai mērķis jānopērk, nav, kāpēc jums jānopērk, ko ir. Tas te vīriešiem ļoti grūti atcerēt. Ja vīrietis atcerēs no lekcijas vienu pienākumu, tas būs sasniegums. Bet šo pienākumu sievieti, kur grib, bet tikai sievieti, man šo pienākumu vīriešos bez jārā viņš. Ir tikai? Ir? Nepatīk, jā, dāvans. Ir tā kāda vēl sieta, kur nepatīk dāvans. Vai viņas bļau pa daudz ir. Nenes vairs mājās dāvans, puķes un smukas kleitas, nes prom. Ir tā? Tikai šeit. Ja kādam cilvēkam dod jāiemācās saņemt, jūs meitenes mākat saņemt dāvans un pieņemt. Gribat dzirdēt situāciju.
jūs tā netīšām skaties, nāks tajā aploksnes vīrietim, saucās rēķini, vai ne? Nāk viņam kaut kāds aploksnes, jūs viņam aploksnes atvert, es skaties parāds 500 eiro pa elektrību. Kāda jums reakcija ir uzreiz? Viss mēs vairs neēdam! Šito neko nevarēs piekt. Nē, nē, tas ir vīriešu vēstule, tā nav jūsu vēstule. Tā nav jūsu vēstule. Rēķini, tās ir vīriešu vēstules, iegaumējiet to. Jums tur vispār no jāpiedalās. Jums jādzīvo tāpat, kā dzīvojāt tālāk. Laimīgi. Pa šerpo. Lai viņš domā, viņam tik jāaug ir, vai ne? Un kas notiekās? Tā kā viņš nāk šīs vēstules pārējais, pamanīja, ka ir 500 eiro kaut kāds rēķins vai kas. Un vīrietis vakarā atnes ko? Nenormāli dārgi čuči muči rocas lietu. Un jūs zināt, cik maksā. Jūs tāpēc, ka jūs tam pasūtiet zemapziņā to dārgēt. Un vīrietis nezinu, kuriem viņam iespēja ir zibens, ka viņš viņam nopirkt. Vīrieši dāvans nepērk tā patās. Ja jums kādam vīrietim liekas, ka esat pārsteiguši savu sievieti, nu beidz. Bet man jau esi pārsteigts, nu beidz. Tas ir forši tā pateikt, bet mēs zinām vīrieši īstenībā, kāds ir. Un sievietes labāk zina, ka viņas tā kaut kādi pateikuši, ka viņi to gribētu. Un vīrietis tā, labi, atceries. Viņš tā vajadzēja viņai. Nu viss, un kas notiek, kas vīrietis nopirst to čuči muči un vispārējās smukā rocas lietu vai eko šmeko Latvijas karogu virsū, nezinu, tur ir par kādiem 600 eiro. Un viņš jums noliek priekšā un jūs ieraugot pats. Un jūs vienīgais, ko redzēsiet, tā būs cena. Tāpēc, ka jūs ieraudzījāt rēķinu, ko jums nevajag redzēt. Un jūs bļauj, tu idiot, ko vajag gāzi nomaksāt un elektrību. Kā es zinu, kā vīriešu reakcija būs? Jūs ar dāvanas nedabūsiet. Viņš saka, maksās rēķins. Nu, kāda foška viņš nopircis. Skaists stāsts, kad laika apakaļ vienai paziņai. Stāstīja stāsts ļoti, ļoti skaists stāsts. Jums iedvesmoties visu katram vīrietim. Ģimene. Vidējais slānis zem vidējais slānis pārvarējis krīzes, vīrietis bija alkoholiķis, sievieti to izturēja, visu pieņēma, viņš nodzērās, tik uz kājām, viņa iedvesmo, viņš tik uz kājām apakaļ, un viņš kļūpa pa tālbraucēju. Viņš brauc tālbraucēju, ļoti reti mājās, bet viņš uztur visu ģimeni, nu visu nodrošina. Un kas ir? Un viņš kaut kādas, īsumā kaut kādas pāris gadus bija krājis naudu, kam, lai sievieti pārsteigtu jubilejā savā kāzi. Un viņa ir diezgan pieticīga ģimene, nu neteikšu bagāta, nu pieticīga. Un izmājas, ko viņš uzdāvināja viņai BMW kaut kādu X5. Tajā laikā tam bija vērtība. Tagad tebūt vairs nav, bet tas bija cipars. Un viņš atved un uzdāvina viņai. As sievieta zina, ka nauda, kur viņš dabūja, nav no jausmas. Nieri pārdevs vai ko ir, nu kur var dabūt, tā ir milzīga nauda. Arī tagad tas aparāts ir diezgan dārgs. Un viņš uzdāvina. Iedomājoties, un īsumā, kā viņš to tur naudu, var teikt, bija dabūjis, viņš ir benzīnu vedis pār par robežu un pārdevis pāris gadus un krājas to naudu. Kā es domāju, kā sievieti jūtās pēc šādas dāvanas? Ko? Viņi visu mūžu būs pateicīgi viņiem. Tāpēc, ka tā sajūta, ko vīrietis nodeva ar šo dāvanu, ir fantastiska. Un tad, lai arī kāds viņš idiots bija, bet viņš vedi kaut kādu benzīnu, tur pārdevi pa kaut kādiem un krāja man, kas izbrauca mašīnu vienreiz gadā. Jo viņš nekad tā mašīna nekad pats nekad nobrauc, tā ir viņai mašīna, viņš nopirks savu mašīnu, tipa uzdāvināja pats braukā. Nu, kā vīrieši bīžam dar. Viņš uzdāvināja mašīnu, tā ir tava mašīna, es tu neiekāpšu. Brauc. Kāda ir sievietes sajūta? Jums ir fantastiskākā sajūta. Tāpēc dāvanas jādod. Un vīrieši nekad nežēlojiet naudas sievietes dāvanām. Tāpēc, ka sievietes saucās vediskā kultūrā lakšmī. Lakšmī nozīmē ko? Labklājības dieviet, tā, kas mājās atnes laimi. Un ja jūs ekonomējat uz sievietām naudu, ko tas nozīmē? Jūs ekonomējat uz ģimeni naudu. Un tas nozīmē, ka jums ģimenei nauda trūks. Nopirksiet sievietei pa 100 eiro, nevis dumšs piemērs, bet dzirdēt vēl dumāk piemēru. Viens vīrietis brauc uz ārzemēm strādāt, un viņš ieraug grieķu tirgu, ieraug to somiņu MK. Iztulkojiet, kaut kāds koron bija. Maiku koron, vīrieši, nē, kas tas tāds ir? Zini, ir nopircis jau, ko ir, jā, labi, zini jau, kas tas tāds ir, MK tagad ir moda, es domāju, ka ministra kabinets izdevums uz somiņas ir, bet izrādās, ka nebija, kas noteikās, un viņš dzirdēja, ka sieta aizgrib MK, viņš jau lieņojas, pusgais somiņu par 200 eiro, sūc, ok, kas noteikās, viņš ieraudzīs tur grieķu tirguju par 20 eirikiem, iedomājies, to nevar būt, viņš notāk par 20 eirikiem to somiņu, atved, noliek sievietes, sievieti ieraug, tikai MK viņa neko citu neredz, zini kā sievietes. Viņa saka, ka bembruks liels ir. Viņa ieraug, viņa saka, tā nopiņš, jā.
Viņš uz Dāvidu, nemais, kas notiekās. Sievietes mūdēs nenormāli skaudīgas ir, ne? Seriāls stāsts. Nenormāli skaudīgas ir. Un viņi ar to somiņu uzreiz. Man jāpēc daudz remir. Tur kas vīrietam gāja ceļumā neinteresē. Somiņa, čau! Aiziet, viņi iet pa ceļu, nu šitā. Aiziet pie draudzniem un viņām visām tur arī tur somiņas. Un kas notiek, kas noliek savu somiņu, visu to vīrus atved. Jā! Un viņus visu pētu un ierauga iekšā blītku. Made in Vietnam vai kaut kas tam tikstu. Un viņus skat, tas teki tā kā pa ģelka. Iedomājies, kā tā sieviete jutās. Jūs iedomājaties? Iedomājaties, vīrieši? Iedomājaties un reiz 100. Ar mīnus zīmīt. Tā ir drausmīga sajūta viņai bija. Iedomājies, viņai vīrs nopircis kaut kā pa ģelku ir. Un viss draudzenes to pamanīja. Ja viņam tā cilvēka sabiedrībā. Es negribu stāstīt, kas pēc tam notikās. Viss beidzās skaisti, viņi precējušies bērni, viss forši, bet tas bija tāds gadījums, kad tad vīrieti zina, nekad neekonomēt uz sievietes MK. Ja jūs negribat pirkt, nepērka, bet nevajag pirkt pakaļ darinājums, tas nākas gaismā un nebūs labi. Labi, ka jūs atcerējāties MK nopirkt, bet vismaz nevajag riskēt. Viss bija kārtībā jums. Ja? Bija īstais? Tā. Tie varbūt tam nezinu. Ir atmaskots kāds. Bet vienkārši tas stāsts, saprotiet, sievietēm nekad nevajag ekonomēt, tāpēc, ka sievietēm atdod 100 reizes apakaļ vairāk. A, ko viņa atdod apakaļ sievieti vairāk? Viņa ir savu pateicību. Un tā pateicība vienkārši sievietē būs sejā rakstīts. Vienkārši milzīga pateicība būs viņai. To, ka iedomāties, viņš uzdāvināja dāvanu, kaut kādu dātu, ko viņš pat nevar atļauties. Forši? Vīrieši atceraties? Apakaļ pie saldumiem, mēs pie MK somām, jā? Vīrieši? Nu, smaidalīt. Kāda tev mīļākā saldumiņš tev vai to? Sieva? Sieva. Kas ir mīļākais saldums? Labi, sapratu. Skaidrs. Un jums? Žēlē, trapi? Vien no, jā? Vien no. Sem? Marcipāns ir? Niens, no, ir, jā. Ir. Jums? Labi, tas tā vienkārši vakar pārnu jums. Labi, skaidrs. Jums? Ir trāpi, jā. Fū, kad tev paveicās. Nu? Melna šokolāda. Zin, tev, man pat vīriešiem uz to melna šokolāda? Redziet, ļoti svarīgi. Jautājums tātad jums, meitenes vīrieši, tik sveikā cauri jums jautājumu. Nu labi, pie pajautāšu arī, nu kāds dāmai mīļoties saldu. Viņš atdomāja, zināja, ka būs. Atbildēšu par saldumiem, tad jautājums jums, meitenes, kur meitene nesā līdz somiņā saldumus? Droši pats, tad no jākaunās. Un kur apēdījo šodien savu saldumu? Bet bija somiņā, jā? A, ko pārējās tu nesā? Viss kaut ko ir skaidrs. Kāpēc sietiem mēnesā saldumiņš līdz somājā? Ko? Tāpēc, ka brīžam aiziet ciet, vai ne? Nu, brīžam ir tā, ka viss pasaules sastājasies pret manīm, jā. Tāda sajūta. Un es apēru to saldumiņu, kas noteikās. Kas tad tāds bija? Un es aizmirstu. Tāpēc vīrietis zina, saldumam tas, kas jums miņoties sietē garšo, ir jābūt mājās. Un jāskiem pakaļ divos naktīs sagribās viņai. Vienalga, kur dabūs. Bet viņai vajag, viņi jūtās dīvaini. Kaut kas pietrūks dzīvē. Skaidrs? Rotas lietas. Kā vīrieši iet ar rotas lietas dāvināšanu? Sievietes. Kā jums iet ar rotas lietas dāvināšanu? Sanāk? San? O, kāds malacis. Ir. Un jums? Nu, es zinu, MK, tur ir skaidrs, tur ir viss, tur ir uzreiz ķeksīts, tas bija smulūš tev. Sanāk? Pagaida, kad tas bija pēdējā? Nekārši vienkārši vīrietis pateic, kas sanāk, kad bija pēdējā. Kompa. Svarziet, tas ir variants kā, vai, kad divi ap divi kopā sanāk? Ir. Kad bija pēdējais? Jūlijā. Nu,
Jā, man patīkam. Un jums? Ak. Protams, sākumā mēs visi atceramies, tur bija tikai dāvanas, tur bija dzīve dāvanās. Rotslietas sievietēm ļoti svarīgi ir. Vīrietis dāvinot rotslietas, ko viņš parāda sievietē savu mīlestību. Tas nav tikai kāds banāls apirkšanās vai ko. Tāpēc, ka vīrietis jau ko viņš nenumā mīl, ko? Nauda. Viņš pieķērīt bižam naudē. Un cik viņš var naudu dāvāt jums un dot, nezinu, viņš iegūda iekšā rotslietās. Viņš dod sievietēm, sievietēm tik svarīgu rotslietas nēsāt, mēs līdz tā lekcija vēl tiksim, kur pastāstīšu smalkāk, kāpēc jānēsā. Un tas ir tik ezotēris un forša tēma ir, bet sievietēm rotslietas jānēsā īpaši, ko vīrieši dāvinājuši ir. Labi? Bet vīriešiem viņas jādāvina ir. Rotsliet nenozīmē uzies zelt, gredzens vai čuči, muči un pārējais viss. Ar rotsliet ko nozīmē? Nu, ko tev, ko esi skaist, paštaisīts. Bet tam jābūt, nu, ir. Ik pa laikam ir jāuzdāvina kaut kas. Tāpēc, ka sieviete tad jūtās, viņa reiz uzvalk un jūtās reiz mīlētāk vairāk. Un vīrieci tikai nepazaudē. Bet tā enerģija forši. Skaista apģērba. Mīrieši sievietēm jāpērk skaists apģērbs. Vai pietiek ar Humana? Ļoti populārs brends, es skatos Rīgā. Un man nekas nav pretī, ir okej. Okay. Vienkārši vai pa skaistu apģērbiet runa. Skaists apģērbs tiek izcerts, tiek apģērbs. Skaists apģērbs nozīmē. Sietiem nenormāli patīkams, ka viņi pieskarās tam materiālam, viņi ģīps, viņi saka, mīļas nāc patavus, tad labais. Ka viņi uzvalk, viņi jūtās tā kā princese, un tās tās princešas dīvainās kleitas, ziniet, ir. Un ja, ka viņi vienkārši, viņi būs tā kļūtas tā kā kāzās. A, viņa tā ir jājūtās. Tas skaists apģērbs ir nevajag ekonomēt. Ja viņai vajag pērciet, nežēlojiet nav, tā tā nauda atnākas atpakaļ. Nav naudas, pārunājieties, izstāstiet, nopērciet kaut ko foršāk vēl. Tas ir attiecības un skaits apģērbs ir. Sievietes patīk šis pienākums vīriešiem. Esat sajūsmā, ja? Būs uz ledus, ka uzrakstīts. Par puķiem pastāstīšu, ko draugs sens piebilda. Puķis ir jādāvina sievietē. Kad saņēmāt pēdējo reizi? Ko? Zana. Pagājuši mēnesi? Bija svētki. Tāpatās? Malacis. Čo atceras? Atceries malacis. Patīk puķis saņemt tas process? Pat, ka zinat, ka dāvinās? Nē, nezinu. Bet viņš brīžiem tā uzdāvinās, zinu, ka šodien dāvinās. Nē, nezinu. Nu, jūs saka, nē, nes puķis prom. Ok, pastāstīšu, kāpēc sievietēm patīk puķis, lai jūs vīrieši zinātu sievietes pasauli. Sievietēm ļoti patīk puķis, kāpēc tāpēc, ka tās ir atkal emocijas. Saprotiet, sievietēm patīk tas tā krāsu buķet, viņa atnāk un saka, pocis ir īstās. Viņa tās krāsiņas un viss. Un brīžiem tas pat varbūt automātiski esat nopirkuši. Konkrētā dienā jūs mēr pērka puķis vai mēnesi vai kā tas ir, bet viņi tā jūtīsies mīlēt un nemitīs puķis ārā, teiks, pēc, mehāniški. Tā viņi paturēs viņus, neuztraucaties. Un puķis ir jādāvina. Esam redzējis vienu vīrieti. Es uzzināju to īstenībā, ka laikā pakaļ nesam, ka viens vīrietis, ka viņš pērka rozes savai sievietei, tur obligāts skaits kaut kāds, ka viņš to pērk, viņam rituāls kaut kāds ir. Iedomājies, ko viņš dara, viņš rozēm tos ērkšņus ņem nost. Iedomājieties, kā viņš aizdomājies ir. Jo viņš negrib, viņa mīļotā sadurt rokas. Iedomājies, cik sīkumā viņš ir aizdomājies. Tas tā, bet viņam nepatīk, ka viņa sadur rokas. Viņš pa to, nu, viņš jau nezina tādas lietas. Jā, nesabojās skaistumu. Sad viņš bija aizdomājies to, kad viņš māk iedot. Saprot? Tos ir... Nu, būs jaunas, tāpēc ir variants. Bet es ir kā viņš beidzdomājās, man ļoti patīkās, pirms sīkumā, esam, kur uzmāt, ir puķis pārdo, vispārējais, to es arī dzirdējis. Bet tas man patīk, kā bija aizdomājās sīkumos, es runāju par sīkumiem, jo vīrietis var tādu sīkumu saredzēt. Es domāju, ka viņš ir attiecībās, būs ļoti sīkumains. Un tas vīrieti ir, kas atkal jāieaudzinā šī sīkumainība, redzēt sīkumus attiecībās. Redzēt to, kas sievietē jauna auskari ir. Jūs tik viņam priekšā vīzināt, tad viņš ņibum bum. Un ka viņš pamana, kādam ir sajūta. Ka viņš ir attiecībās. Un tas ir jāieaudzina šī sīkumainība. Tas ir ļoti grūts darbs un atbildīgs. Nākamie pienākumi. Ceturtais, piektais ies kopā sievietēm. Es nemaldos, man liekas tā arī bija. Arī kā mums ir tilpstam, jā. Sievietēm ceturtais pienākums. Tā nolikus man šeit nost. Ceturtais pienākums ir organizēt,
Mājas darbus. Kā sanāk ar organizēšanu meitenes? Visi meitenes. Ļoti labi. Dažām nesanāk. Ļoti grūti organizēt, vai ne kaut ko ir? Jums ir tāds, es nezinu, kā jūs sauc, bet saucās tāds to-do lists. Ir tāds blociņš vai tāds lapiņš, kas jāizdara ir. Ir tāda čeka kaut kāda jāizdara pa dzīvi, tur kaut kur jāizbrauc. Ir tāda, vai saka, jauc, teik, nav, šitā meitenēm šeit nav, vai ne? Nav tāda sapiņa, ko tu varētu izdarīt kaut kad, vai ne? Ir tāds, nu noteikti, kad ir, kā es viņu sauc, nezinu. Vīrieši iegomēja, tos sievietes organizē mājasdarbs vispār dzīvē, viņi organizē visam dzīvēm tikai vienai nedēļai, kā jūs vīrieši. Ja sievieti organizē, piemēram, pasākumu, viņi, piemēram, saka, grib aizbraukt uz Kubu. Forš, vai ne? Kaut kā dzīvē. A vīrietis izlas, viņš saka, bāc, viņi braukt. Un viņš kā vīrišķā līdera loma, viņš reiz grib realizēt to. Un viņš pērk biļetes. Stāsts. Vīrietis izdomā pārteikt sievieti. Viņš nopērk biļetes uz Kubu pēc 3 dienām. Viņš man saka, ka es viņu pārsteigts, es saka, nepārsteigts. Viņš es pārsteigts, saka, nevajag. Viņš saka, bet tas ir spontāni, jā, bet ne tik spontāni. Es saprastu uz Lietuvu, bet ne uz Kubu. Viņš saka, nē, manējā sapratīs. Es saka, nē, čekā, tu neko nesaprot, muļķis. Viņš pazvan un pēc 5 minūtēm zvan, tev bija taisnība. Es tam saku, pastāsti tuvāk. Viņš saka, kā es gribēju uzdāvināt dāvanu, saka, mēs braucam uz Kubu pēc 3 dienām. No sākuma viņa ieķērcā. Un pēc tam uzreiz klusums, saka, a Kubā nav karš? Un Kubā ir karsti, a man pakustījums nav. Es neesmu notievējusi. Draudzinēm un visām nevarīšu palielīties. Un tur vēl, un mēs esam patbraukši. Un es pat neko neesmu ievākusi informāciju, kur braukt. Un ja nu tur viss nesmuki ir, un kā mēs ceļosim, kur mēs gulēsim, tā uz vietas izdomāsim. Nē, nē, nē. Sapratāt vīriešu domu. Sievietes organizē mājasdarbs brīži mēnesim, bet tas nav rītdienai, kas ir sarakstā ierakstīts. Tā ir liela problēma sievietēm, ka mēs ierakst visam mūžam. Jo vīrietis, piemēram, ja šodien kaut ko neaizdara, pasaka sūc un izmet ārā. Stūps plāns bija. Viņš nedēļai var saorganizēt darbs, nesanāk, neder. Sietiem savādāk, viņš sarakst visai dzīvē tetovējums. Vajadzīgs ir kad? Nezinu, kad nobriedīšu. Vai ne? Gribu čolku. Nu, tad, kad uztaisīšu, uztaisīšu. A vīrietis vai šķērēm stāv jau. Nu, tagad. Ja vīrietis kaut ko iegrib, viņš uzreiz grib. Viņš ieraugs 7. iPhone un sēž. Pats vajag. Skatās, vajag ņaņem kredītā uz LMTM. Vāt, bļim, napšmauks atkal. Viņam uzreiz vajag, nu. Un tad sieva blaks, a tu ņem uz nomaksu. Man arī vienu. Viņa iedvesmā viņa, ne? A tā vīrietis nevar izlemt nabaksa, ne? Jūs viņam palīdzat. Un arī dabūjat. Tā sievietes parās dabu nevajag teikt, ka es gribu telefonu. Viņš saka, mīļies, tev būs telefons. Un ja tu paņems divas, man vien nekas vēl dārgāks nesanāks. Vajag iedvesmot, vajag pirklāt, ka viņš nopirks sev visiem tā patiks tavu telefonu. Un pēc tam mēs kaut ko izdomāsim, kā samaksāsim. Man to rozā. Labi, čau. Viss. Organizēt mājadarbs viegli sanāk. Nav grūti pareizi. Piemērs vispārībā, lai ilustrētu šo. Vīrietis iet prom sestdien uz darbu, piehaltūrēt, nopirkt to BMW X6 vai X7. Tagad jau piehaltūrēt kaut ko darīt. Dāvanā sievietei. Viņš saka, un sievieti iet no, viņš iet no mājumas, sievietes sēž divānā un saka, ai, jāsraks, ko es šodien darīšu. Ir tā bijis vīriešiem? Nav noteikti. Cerams. Cerams, ka ir. Viņš sēž kaut ko rakstu, viņš atnāk apakaļ pēc 6 stundām, viņa joprojām sēž dīvānā. Viņš kaut ko dar, tur plānoju. Viņa tur bildītes piemeklējums klāta plānošanai, kā izskatīsies, ja es kaut ko darīšu. Tur sēž Pinterest un smaida. Reku, šitā es tad darīšu. Māja atrad, kā mēs iekārtosim, remontosim. Viņš saka, pagaidu, tu kaut ko izdarī to? Nē, un tas lietot sākās nākamā problēma. Organizēt nozīmē arī ko? Kaut ko izdarīt. Tas ir pienākums no mājasdarbiem, viņi saistīt. Ne tikai plānot, jo plānot jūs esat baigās meistars, to es zinu. Bet izpildīt mājasdarbs, izdarīt, tas ir vēl svarīgāk. Tāpēc, ka ticiet man, vīriešiem patīk nākt uz tādām mājām, kuras viņam nekad nebūs izskatziņā.
ka viņš ienāk iekšā, o, kaut kāds dīvainas lietas saudzēts, salikts, ir nokrāsots, uzspridzināts, kaut kas. Viņš, kas tas tāds ir? Tā ir māksla jaunā. A, kas tāds ir? Nu, es nezinu vēl īstīt galvam, kas tāds ir, bet visām viņš ir. Vai nevienai nav. Mums pirmajam redzēju, baigā fiška. Viņa atnāk mājā, māja pilna piekūpināta vīrakiem ir. Viņa vīrāca, kas te noteikās, te pīpē? Nē, es dzēnu smalkos ķermeņus prom. Dzirdēju lekcijā. Nē, dažas sievietes izdzird, ka viņām vajag izmērē pa visu māju govs kakas. Arī nevajag svaigas. Pietiek, ka maz savas gabliņa iemest ūdenī. Nu, ir izsādījumē cilvēki, kas noklausās kaut ko līdz galam nedzird. Izdarīt mājas darbs. Varat to izdarīt? Tas ļoti svarīgs pienākums. Meitenes vīrietis pats savu māju īsti nekārtu, viņam patīk, ka jūs to izdarat. Viņš jūtās nenormāli forši. Viņš staigā viss tik patīkams tiesi un tāds dīvains. Visi salikts vietā, viņš atnāk uz vanstabu un turpat nav nekur bārda rugāja nemētājās nodzītie. Viens zobirstīts tūrītī un smarš un viss, un tad sievietē tas sapiņu paradīs, tur vispārjā vancistabie. Es pamanīju, ļoti patīk, ka brīžam es iet iekšā. Varbūt jums tā noteikti nav, jums pēc pusēm noteikti viss atlieca, ne vancistabā. Bet, kad iet, es sajūties tā, ka savā vancistabā, ka vīrietis iet iekšā. Nekas nav. Eku ir pots un tu. Un tu ieties fantastiski, jo tas ir tavs lauciņš. Bet sievietam ir tik skaļas, viss ir sakārtots, un tās 15 dušu želejas dīvainās kaut kādas priekš kā maziņu tūbiņu matiem, kaut kādu tur mikro, mokro, kaut kādu tur vēl dīvainās lietas, un te viņas tur sēž paradīzē. Un daudz vīriešu, ka jūs saskaitīt, cik tur naudas, jūs būtu tādā ekstāzē. Es vienkārši domātu, kāpēc. Man mazāk matas galvas tur neuztraucas, bet daudziem vīriešiem daudz matu ģercāk uztraukties tur. Taisāds frizūrs, tad dzenas svītras un visu kaut ko vēl. Tie arī tur visu kaut ko met matos iekšā un zogas sievietēm savām dīvēm pasauli paliek. Apakaļ pie tēmas, jā. Man vienkārši skauš, ka daudziem vīriešiem vairāk matu nekā man ir. Noteikti. Ceturtais vīriešiem, jā. Viņam parasti tāda smaga pienākuma ir, vai ne? Četri vīriešiem. Sāpīgs temats, bet aktuāls visiem. Finansiālais nodrošinājums. Ir vīriešu pienākums, vai nav? Tas tik forši, ka tu vismaz atgādini tev. Tas ir līderis, bet finansiālais nodrošinājums ļoti atsevišķi, jo šeit esmu izplūdījuši sarunā par naudu. Nauda ir sievišķā vīrišķā enerģija. Vīrišķā, sievišķā? Un kāpēc no sievišķā naudiņa? Kurš māk tērēt naudu vīrietis sievieti? Kurš māk krāt naudu vīrietis sievieti? A, kāpēc jūs nemākat? Nav sanācis. A, kurām meitenēm skarti daudz naudas? Vai vismaz iekrājums jau kāds ir? Nav jāsaka! Slēpiet rokas! Kāpēc jūs krājat naudu? Esat attiecībās? Un krājat naudu? Nav drošības, jā? Ko tu smaidi? Viss kārtībā. Sievietēm ir problēma, sievietes sāk krāt naudu, viņi sāk palikt vīrišķīgas. Noslēpums. Krājā kaut kādam mērķim. Kādam? Tad vai vīrietis krāja? Kāpēc ne jau viem krāt? Abi krāja. Un iedomājies, tev kaut ko sagarbās pirkt, bet nedrīkst to krājat. A visām ir, a tev nav? Neko nepirkš, nu. Pieši kam krāt, lai vīrietis krāja naudu? Ja esat norunājuši krāt, varbūt izņēmumi, ok. Bet sievietes, kas sāk krāt naudu, viņas nes tādu īpašību kā neatkarību līdz. Un tā ļoti bīstama sieviete ar attiecībās. Viņa nes neatkarību pati var nopirkt. A, pieši kam vīrietis vajadzīgs? Kurš tev pirks dāvanas? Tad? A, tev pašai naudu dari. Tā ir problēma. Var arī nebūt tā attiecībās, bet tā ir liela problēma. Tāpēc vienmēr atceries to, ka vīrietim šī ir viņa stiprā puse. Nauda ir saules enerģija, tas ir spēks. Kaut viņš nes sievišķo dabu līdz naudu ļoti daudz. Tāpēc parasti pateikt, ka viss ģimenē kārtībā tā arī dod daudz naudas, jo sieviete laimīga ir. Viņa atbild par naudu, bet nauda pelna vīrietis, nevis sieviete ģimenē. Bet sieviete atbild par naudu tikai smalkā formā. Lakšmī nauda. Saprotiet? O jā, jau zvana biznesa bērni topošajā. Suns! Smaidīgais, laimīgais sūns. Nodrošinājums. Vīrieši, kā jums patīk maksāt rēķins? Bet tā, nu tā, godīgi. Patīk?
Patīk kredīts maksāt? Te nav vīrieši ar kredītiem, vai kā man patīk? Nav kredīti? Nav kredīti? Nav kredīts? Nu, protams. Daudz vēl. Un patīk maksāt. Vat, vai ne? Un te, ka vīrietis sajūt šo finansiālo bāzi, viņš arī paliek ļoti atbildīgs. Viņam mazāk stūbumu jādomā ir. Te, ka vīrietis finansiāli atbalsta nejūt, viņš ļoti daudz atbildības nomet uz sievietes. Un tas ir ļoti stūbu redzams. Kāds izskatās, ka sieviete jāmaksā šie rēķini ir. Es atceros ļoti diviem gadījumu no savu radinieku puses. Kad reiz vīrietis pateica savai sievai, aiziet noraks gāzes skaitītājs. Viņa aiziet pie gāzes skaitītājiem, sāka rakstīt un pēc tam sāka ošņāt. Mīļais, mums gāzes noplūdi ir. Saprotiet? Tā ir sieviete, viņa tikai nenoraks cipars, viņa tajā dzīvo uzreiz iekšā emocionāli. Viņa sāk pie mīļais sieviete pateikt noraks skaitītājs ūdens. Viņa sāk, griežās! A cik sanāk viens tas kubik vats vai kubik metrs vai kas tas tāds ir? Vīrietis pasaka cenu. A viņi tur neierauga, ka tu, piemēram, 320, viņi 32 tūkstoši. Viņi tur tās divas arī pieskaita klāt. Oh! Mīļais, es nemazgāšos. Jo tik daudz jāmazgā, nu jāmaksā. Nu. Pēc kam mums jāraksties skaitītāji? Vīrietis pat bez emocijām norakst, viņš nospēlē, daudz iztērēts un iet samaksā. A sievieti to izdzīvo, viņi izlaiž caur sevīm to visu skaitītāju. Saprotiet? Tur gāzes skaitās un tās sievieti, kurie pateica samaksāt, norakstīt skaitās, viņi katru reizi, ka iet no mājām, ui, gāzi neaizgriežu. Viss uzsprāks. Viena trauma nabaga sievietei bija tā, ka viņa savostīja gāzi kaut kādu. Protams, kad tu smiri pēc gāzes, tas ir gāzes aprāds. A viņi saka, nē, man liekas, tur noplūdi ir. Un visu laiku tā iztaga ciet. Vienu reizi pietiek ar to gadījumu, ka viņai būtu traumiņa. Ar visam elektrības, vienreiz sievieti visi korķis, piemēram, un ja pašai bija korķi jāliek vietā, tā būtu trauma. Mums ir kāds pašam sievietes korķi jāliek apakaļ jāsprauž. Ir bijis tā? Kāda ir sajūta? Vai ne? Tu aizēji un tur ir kaste. Un tur ir lampiņas un tur ir kaut kāda knopkas. A vīrietis aiziet, tur izskroja kaimiņam pofīgi, ieliek vietā, kaut ko iebāžu. Ir normāli. Sievietām tā ir panika, tur tik daudz, kas ir. Viņām nav loģika spēcīgākā puse, viņas emocionāli visu to skatās. Tāpēc, pēc kam mums tas jādara, rēķina nozīmē jums cipari spēcīgai vīriešiem. Lai viņš domā, lai viņš augstu sakiem nabagam akal nav ko darīt. Lai viņš iet un pēt, kas tur uzsprādzis ir vai kas. Pēc kam mums tas jādara, tāpēc kā kredīt likums vai kas, vai liek sievietē parakstīt papīrus pa kredītiem un ko tur vēl. Viņi jau to visu papīru izlaidz ar sevīm, jūs saprotiet, vīrieši. Viņi tagad zinās, kas tu noteikās. A, tu samaksāji? Mums neko neņems nost, visiem ir noņemts nost. Un procentu auga. A, ja viņi neko nezinu, viņi sēž, vīrieti sēž. Kas tas savu ķovi, nu? Tāpēc viņai vienkāršāk dzīvot, viņai ir jāģērbās un jādomā, kad viņa dāvanas saņems. A, tā viņai jādomā par rēķiniem, kaut tiem dīvainiem, mistiskiem. Viņa nevar būt vairāk sievieti. Viņa paliek tā, ka veca sāk praktiski uzvesties. A viņai nav praktiski jaudās, viņai jaudās sievišķīgi un fenomenāli, ģīpstoši, ka viss vienkārši apkārt rozīties. Vīrieši, neliedziet to. Vēl jautājums. Patīk vārds ģimenes budžets? Ir kādam ģimenes budžets tāds? Patīk? Man ne vīrietis, kā man patīk ģimenes budžets. Ģimenes budžets ir nozīmē, ka tu sievai naudu atņem, jā, vēl? Man kāds malāts, ne? Rēķinies ar sievietes naudu? Rēķinies ar viņas naudu? Dzirdēji? Notērē uzreiz. Nu jā, viņš jau teica, ne īpaši. Viņš jau kas nopelnīš naudu. Ģimenes budžeti izdomāja kurš? Vīrietis. Mūsdienās, lai būtu mazāk jāpēl naudu. Viņš paskatās sievai, ok, mīnus 400, mani algai mazāk jāstrādā. Tas sauc pa ģimenes budžetu. Sievietes, kad ir saņēmuši algu, pirms algas saņemšana, viņu notērējusi viņu. Kā? Vīrieši nejautāja, to viņas māk. Es pat nevaru izskaidrot. Viņi ir saņēmusi, lai viņi visu ir izrēķinājusi jau. Visu. Viņi atnāk mājas, saka, augs vīrietis, saka, ģimenes budžets. Nav. Ieper mani sliktā. Nu, tur bija, nu, kaut kas tik smuks. Nu, domāju, tas tā viņi mierīgi, viņi saņem naudu, viņi iztērē, viņiem nekā pārmetam nav, ja viņiem nav kaut kur jāiegūda iekšā, kaut kur tas kredītus jāatmaksāja.
Protams, varbūt noruna kaut kā daļdieka iekšā, bet vīrietim nevajag rēķināties ar sievietes naudu. Rēķināties gan nevajag. Var ieguldīt iekšā ģimenes budžetā, bet rēķināties nevajag, tas vīrieti neaudzinā. Jo viņam vajadzīga šī nauda sapratu, viņam vajadzīga nauda daudz pelnīt, viņš aug. Viņš nenormāli ātri tad aug. Saprotiet? Tas nekāds apvienojums nav, un tas ir lielākais vairums, ka ģimenes budžets. Bet principā ir vīriešu budžets, ko sieviete tērē, vai ne? Izklausās tak foršāk, vai ne? Ko jums nav jāuztraucās par kaut rīķiem, un ar brīžiem kaut kas nav samaksāts, jūs etā. Tā ir finansiālā bāze, un tas ir ļoti svarīgi vīriešiem. Šī ir vīriešu augstākā pilotāža. Finansā nodrošinās sievieti, un viņu tās forši. Vienmēr jums nejautās par rēķiniem, mētens, kāda ir sajūta? Ir vieglāk dzīvot. Ne tā vieglāk dzīvot, mazliet vieglāk. Nekad vat redzēt, ko tu smaidi? Ko? Kāpēc tu smaidi vēl ko? Tev bija jāsāk pierakstīt darbs, jāmeklē SSLV. Bet tas ir normāli, un tu jau pats, saprati, tu jau no tā nepaliks dumjāks. Tu nepaliks nogurdinošāks. Pastāstīšu tā šo variantu, tāpēc, ka daudzām sievietēm parasti saka, sievietes nestrādā. Ko sievietes dara? Iet uz hobiju. Aiziet uz hobiju, iedod naudu, izpriecīgs iztērē ātri. Tātad hobija nauda ir. Kur sieviete no klātošām dros paceliet roku un smaidiet? Strādā savu hobiju. Kā ir? Ideāli. Vai ne? Vai ne? Tu aizēji parunājies un naudu iedod. Tur kafiju pazar, tur kaut ko tur pagriež un... Forši sajūta, vai ne ir? Vīrieši, kurš strādā savu hobiju? Ok. Un par to maksā? Tad jums ir paveicies dzīvē. Bet pateikšu psiholoģiju, vīrietis ar hobiju nekad nedomā, ko nopelnīt naudu. Ja tas sanāk, super. Bet tiem hobijas nozīmē, kāda ir nauda. Tas hobijas. Ar sievietēm hobijas atnest naudu, tas ir īstākais veids, kā pelnīt. Ja kad sieviete sāk strādāt, jūs esat redzējuši, kāda sieviete izskatās strādājoša? Nu, tā vairums sievietes tādas lekcijas nāk. Viņam tā seja ir tāda. Atnāk no darba mājās. Besī! Un vīrietis apakā ir besī. Sēž dzēra ap divu. Atnāk bērns. Kur tu skrie vietā? Sēž ap divu un grūzās. Vat tāda izskatās sieviete, kas atnāk no darba. Jo sievietēm darbs ir jābūt hobijam. Viņa aiziet uz hobiju, pasēž, viņa atpūšās tur, vai ne? Un atnāk mājās laimīgi starojoša. Bet, kad atnāk tās pieredzi pa vārdu rožas, no darba mājās pārstrādājušās, ienāk iekšā vīrietis, saka, nu, dzīve ir skaista. Netojies. Priekšnieks idiots, visi idioti, un saka, runāt kā vecis. Ai, viņa atnāk no hobija mājās, kā tagad sievietes izvēlās darbu, tik ļoti skaisti pateikt, vai ne? Vai ne, ko jūs izvēlaties darbu tur, kur ir paējas tūmā? Vai ne? Ir tik ēstulis tūmā jums darbam, vai ne? Pareizi, ka priekšnieks nav muļķis, vai ne? Jūs tik pie muļķiem nestrādāt darbā. Vai ne? Kur vienmēr labi paklačoties, vai ne? Darbā var labi paklačoties. Tas ir hobijs. No darba vienmēr var aiziet ātrāk prom, vai ne? Vai tas ir darbs? A vīrietim šitādu sistēmu vispārībā nedēr, viņš degradēsies. Viņam vajag konkrēti 8-5 darba grafiks, viss. A sievietim tas nedēr. Viņas kā jūtās atnāk pastrādā, šodien nejūtos strādāšanā. Man jātērējās ir. Forša sajūta, vai ne tā ir? Un kad sieviete pārvar šo mani jāstrādā, bet ka jāpelnau ģimene, ģimenes budžets jātais ir. Rēķini jāmaksā, viņa sēž rukā, virstunas jāpaņem vēl ir. Forša sajūta ir. A vīrietis ir, es atstrādāju savai jaunai. Tā ir briesmīgi, tāpēc sievietēm darbsam jābūt ar hobijiem un tā jābūt patīkamai sajūtē. Nevar daudz vīriešu degradējās, tāpēc, ka viņi Latvijā nemāk paspēt šo nākamo soli. Tas skar visi vīrieši. Ļoti daudz skar, ka viņi nemāk nostāties uz kājām, tāpēc, kad sieviete strādā. Un kad sieviete strādā, vīrietim nav vajag tik daudz strādāt. Un viens sieviete reiz dzīves piemērs, viņa pēc lekcijas izdzirdēja, viņa pateica, viņa iesprom no darba. Viņa grib būt sieva un māte beidzot. Viņa grib būt māte savam bērnam un atdot viņam bērniem, ko viņa nozagusi, viņam ir tos gadus strādājot. Es gribu sēdēt savu bērnu mājās, audzināt savu bērnu un būt mīļošā sieva, pavadīt vīru uz darbu un sagaidīt mājās. Es gribu būt sieva. Retums, kur no šīm sievietēm, kas pat arī šeit ir, zin, ko nozīmē var būt sieva un māte. Jūs esat aizmirsuši to vārdu, ka es teikšu jūs atpakaļ. Jūs esat sieva un māte, pats galvenais, kas mums dzīvē vajadzīgs, un tā ir mīlestība jums. Viņi saka, visi pie vīru un saka, mīļais, es gribu būt sieva un māte. Un vīrietim tas derdzās iekšā. Iedomājies pateikt, ka viņi ies no darba prom. Visi plāni, visi kredīti, visi uz viņa galvi. Viņi saka, bet mīļais, tu tā gribēs būt sieviete, pareizi? Un sieva.
Un viņš saka, vīrietis saka, jā, zini, cik smagi pieņem, bet es gribu, lai tu tādu būtu. Viņš saka, es turbūt nu, piehalturēšu, hobi aiziešu mazliet, ir kaut ko padarīšu, bet es būšu vairāk uz mājās ar bērnu. Un kas noteikās vīrietis saprotu, ka tas darbiņš pa īsu. Pietrūkst tas 500 vai 600 vai 1000 pietrūkst tajā darbā. Viņš aiziet pie priekšnieku un viņš saka, labs darbs, viss baigi forši, bet esmu iekārtojies šeit un es vairs neaugu. Un man alga ir pa maza. Priekšnieks saka, kāds iemesls, kā parasti ir. Viņš saka, sieva gribēja būt sieva un māte. Priekšnieks, viņš pats man stāstīja, tad, kad sieva tur pateica to vēstu, viņš saka, uzrakstīja man draudu vēstu mazliet. Kāpēc viņa iepromu darbu, viss pārējais, mazliet dusmīgs un varbūt pārējais. Un viņa fantastiska frāze priekšnieks, viņš saka, pastāst, kā tas ir, ka viņa tāt mājās dzīvo. Viņš saka, fantastiski sajūta. Un priekšnieks saka, es tev apskaužu. Cik tev pietrūkst? Viņš saka, 500-600, nav problēmas, ka tev būs atbildīgāks samats, un tu dabūsi klātot 500-600 eiro. Tas ir reāls stāsts. Cik vīrieši mūsdienās uzdrošinās aiziet pateikt, ko viņi domā? Cik? Mūsdienās vīrieši tā iekārtojušies savos darbos, kad nepadomās par ģimenes labumu savādē, par savu sievas labumu, bērnu labumu. Viņi ir iekārtojušies, tos ir par degradāciju. Vīriešiem katru mēnesi ir vairāk naudas jāsaņem. Viņam jākruķās, viņam jādomā. Ja kāds ir bijis Indijā vai tajās dīvainajās zemēs, zin, tur katrs ir biznesmenis. Tur viss ir biznesmeņi. Katram savs biznes. Come here, best price, my dear friend. Viss ir biznesmeņi. Mūsdienās neviens nav biznesmenis latviec. Viss pieticīgi sēž. Ai, nu es jau tāds projekta vadītājs. Pats baigi lepojās. Nu, pieticība, šī pieticība jau vīrietim neļauj augt, saprotiet? Jūs sākat domāt reāli, kā veča, ko es zaudēšu? Ko? Visi atšķirbā, kas jums iekšā ielikts. Jums ir galvenais piedzirties piekdienā sestdienā, nopikt cigarešu paciņu dārgāk un parādīt večiem, kurš tālāk čurā piekdienā sestdienā. Nu, tad okei. Okay. Bet jums dzīve augsts mērķiet augstāk, jums jādomā arī plašāk. Ja jūs nedomājat augstāk, ejiet pie tiem, kas domā augstāk. Viņi jums palīdzēs. Man arī brīžam aprobežot domāšanu, nu, tu atnāk miks ciemos, viņš izstās savu redzējumu. Viņš man iedvesmo. Saprotiet, Amo Bakt man iedvesmo arī, kā var savādāk pasniegt, uzfilmēt, parādīt cilvēkiem labāk. Ir cilvēki, kas iedvesmo, ja man pašam nesnāk, vismaz turiet blakus cilvēks, kas jūs padara labāks. Vajag biedroties ar labākiem cilvēkiem, nevis tālāk čurātājiem klubiņā. Viņi nepalīdz jums, viņi tikai degradē, jūs viņi vēlkties pašās. Ja, jūs, ja jums apkārtie draugi dzer, kā jūs nedzersiet? Ejiet pie tiem, kas nedzir, viņi parādīs, kā var izklaidēties, kā var riepu nodzīt, kā var dzīvot, kā var ceļot un priecāties pa dzīvi. Piedodiet mazliet tādas, un apietnāk. Tas par to naudu, ja? Viņš saņēma labāku darbu, viņš dzīvo, viņam ir sieva, viņam ir māte mājās, bērniem. Tā ir jūsu izvēle, kur jūs pašējat. Tā piektais vīriešu pienākums, ko mēs ar šodien nobeigsim. Telps nodrošinājums. Vīriešu piektais pienākums ir nodrošinājums. Telpas nodrošinājums, ko nes? Vīrietis rūpējās par mājas telpu. Viņš nodrošina, nevis iekārtoja, ko viņš dod sievietē telpu. Pareiz vīrieši? Ja? Ir tā kāda sieviete, kas, kur, pie kuras dzīvo vīrietis? Bet nu, tā nevajag teikt, bet vienkārši nevajag teikt. Es pēc, kas runāšam, būs pēc tam teksts tālāk. Tas vienkārši tā. Tas ir nepareizi. Vēdiskajā ģimnē to nekad nebija, pat arī krieviski ļoti skaists vārds ir za mužam. Pareizi? Kad sieviete ie pie vīrieti dzīvot, bet tagad moderni, tāpēc, ka sievietes mūsdienās ir neatkarīgas un baigajiem apgriezieniem, vīrieši dzīvo pie sievietēm. Esat dzirdējuši tādus stāstus. Varbūt draudzenēm ir gadījies, varbūt jums ir gadījies, varbūt jums tā ir. Kodze? Vai nē? Nekādas atbildības nav. Viņai tik jāmaksā par savu dzīvokli, ne jau man. Uz manim tur nekas nav viņā. Un rēķina nāk uz viņai vārdnēs uz manējā. Izdevīgi, pareizi piebildi. Un kas noteikās vīrietis nodrošina telpu? Sievietēm uzaicina sievieti lūdzu vai meklē telpu. Viņš meklē telpu, viņš pārējais. Un viens no sievietes vārdiem sanskritā nozīmē ko? Kad sievietēm visu paplašina. Esat piedzīvojuši dzīvē vīrieši. Vienmēr ir pamaz. Jums liekas, ka viens taps dzīvoklis imantā būs ok, uz laiku jā? Vai centrā divnieks, uz Ģertrūdes ielas, labais, mansards.
pirmam laikam ok. Vecpuiši dzīvē, vai ne? Bet viņai jau, nu, kur rokas izstiept? Un tā viņa sāk tā te staigāt pa māju mērīt. Pamaz. Ir te kāda sieviete, kur nekad negribētu savu māju. Nu, kad fuj, mājas besi ārā. Kaitinoši lieta mājas ir. Ir te kā meitene, kas gribētu māju. Nu, tāda normāla. Divstāvīga ārā ar maz dīķīti. Putniņa dzied bērzos. Maz pirtiņa tāda. Divstāvīgā. Lapenīte draudziniem, kur mēs te iedzeram. Puķu tomātu dārs. Mazais. Nu. Jā, vai ne? Kā tu zini? Kā? Jums ir jau? O, kāds malacīts, vai ne? Tas ir grūti izdarāms. Reiķinieties, esat attiecībās, viņi to pieprasīs. Jums vīrieši un nekās, ka viņai to nevajag, tad neiet attiecībās. Dzīvojiet kopā vienis tad dzīvokļu komunālajā pie vērmeņdāza čomiem. Vannā kopā ar visu mazgājieties, kāds problēmas ir. Nu, jūs esat attiecībās, viņai to gribēs, nu, kur jūs bērns liksiet? Virtuvē dzīvosiet paši iekšā. Nu, nē, tas tik ir normāli, nu. Viņai tas ir telpas nodojušams vīrietis nodojušams telpu. Un ticiet, man visi sievieti iekārtos māju tā, kā viņi gribēs, vai ne? Jūs te kā ar pirmreiz, kad atnāciet pie vīrieta, vai jums baigi jūs bijāt sajūsmā, kā viņš iekārtojas, vai ne? Bet sajūsmā tā, šitiem mēs sitam etam ārā. Kas to stāci? Cik foršs dizains! Zeķu izstāde vienkārši. Supriņš, šitiem te ozoliņš iespļāva. Saprotiet? Un visi tās smuki aksesuāri, kas bija jums vīrieši, jau kur pazud pēc laika. Vai nu stāv garāžā? Bet ir! Kastē! Vai ne? Bet ir! Viņš saglabāja. Pat vecās drēbes, kas tā patīk, ir! Kastē! Vai nu suns guļ virsū! Ir viņas! Tiesi, kas iet atnāk mājiem visi tās smuki, tam noskanē tā, šitam mēs taisam to rekoši, izgāžam sienu, ok, tas kapīts ir mans drēbes, dar, ok, superīgs dzīvoklis, starp citu. Viņa nepatīk, ka viņa maina ar acīm. Viņa atnāca izlūkos, ko viņa izgāzīs un izmetīs ārā. Otrs gadījums, briesmīgais gadījums, kad vīrietis dzīvo pie sievietes. Pastāstīšu zemtekstam visam. Ja vīrietis sāk dzīvo pie sievietes, kas notiekās? Ir viens tāds mazs moments, kas notiekās attiecībās. Kad sieviete pasaka, tīnies ārā no man dzīvokla. Nu, ka viņa aiziet ciet. Ir tā bijis, notiek, ka nav, cerams, ka nav. Tīnies ārā no man dzīvokla no mājas, tas ir viņai īpašums. Viņa tas, viņa tur dzīvojas, viņa iekārtas nudēcinājas vīrieciemos dzīvot pāris gadus. Viņa tas notiek tīnies ārumu mājām, kas notiekās, vīrieti mego neiztur. Viņš jau saprot, ka viņš jau tā zem mego dzīvo, un viņš zem sievieti dzīvo. Viņš paņem sums un aiziet. A sievieti to negribēja, lai viņš ieprum, bet viņš padomā. A viņš paņem un aiziet prom, bet neatskatās, jo ego tik nospiests. Ja vīrietim tā katram ir milzīgs ego, viņa neko nevar izdarīt. Un kas notiekās otrā, piemēram, tāpēc, ka arī sieviete aizvarās ciet otra situācija, bet viņa dzīvo pie vīrieta. Un viņa saka, tīnies ārā no māja! Vīrieta saka, nopirku, maksāju, dzīvoju. Sieviete nolika pie vietas, vai ne? Viņa tur pucās, tur acis izbolās, paliek sarkana un sāk ķērkt. Viņa paņem somas un aiznesās. Tā viņa staiga apkārt mājai piecas reizes. Tā viņa apieta par rajonu, apkārt pazem visam draudzinēm mammai, noklausās visu playlistu beidīgo, saucās dvēsele. Vai rauj ārā, mirstu, tāda, nu, playlists, mums noteikti tāds ir, briesmīgais playlists, ko par savu, tad viņa staiga apkārt. Par rajonu staiga apkārt, un tā atnāk mājās, es te visu iekārtoju, man te viss patīk, es palieku. Vīrietsēši, labi, ēdīsim. Tas ir attiecības. Saprotiet, tas, kas sīvi teikt nolikt pie vietas brīžam. Ja viņa netiks nolikt pie vietas, viņa tādas brīnums izspēlēs. Sieviete vajag vīrieti, kas ir nolikt pie vietas, vai ne sievietes? A vīriešam liekas, nedrīkst neko teikt pretī. Nav jāsaka pretī, vienkārši jābūt vīrietim. Ejam. Viņai nevajag pidriķi, viņai pietiek meitenes apkārt. Viņai vajag vīrieti, kas paņem, čak man vīrietis ir pilnīgs stūrgalvīgs, bet mans stūrgalvīts. Saprotiet? Tāpēc vīrieši, esiet izlēmīgi, spēcīga mugurkaula visām pārējām viškām. Un nodrošiniet sievietēm telpu, nenodrošināsiet, būs dimbā. Labi, uz atvadām vēl. Un cik vīriešiem ir mīļākās telpas mājās, ziniet? Vienīgās. Kāda? Kāda? Tūla tu! Vansistab, ko tu traksies? Vansistab dabūs vēl, vansistab. Vīriešiem ir divas telpas reāli.
Tā ir tualete, kas ir atsevišķa. Un gudrs vīrietis mājas mēr tādu ierīko, vai ne? Un otri, kur? Vai, kur draugam ir garāža. Tas garāža, viņa kārtība, un viņa tur dzīvnieki aug, visādi sēnīdzi, baktērijas, kaut kas tur aug. Viņam tā ir viņa vieta, viņam ir savs bārdaks, bet sieviete, ka pa mazu telpas ir, viņa sāk tur arī, man te vajag mazu stūrīti ierīkot. Un sākās, bet to nekad nepieļauj. Garāža pazudīs, te būs jāceļ vēl viena. Bet kāpēc sievietēm par šo tualetes momentu ir? Es nekad no bērnības nespēju, kāpēc tēvs sēž tik ilgi tualetē. Nu, es nevarēju aizdomāties. Un tur ir grāmatas sakārtots. Tur ir viss kaut kas ierīkots. Un es nevarēju iebraukt, nu, kāpēc tik ilgi. Man liekas, tētim liek vēders sāpē bērnībā. Man liekas, jo viņš reāli tur ilgi sēdi. Es abraucu mājās no templis, klosteri dzīvoju, abraucu mājās. Un es viņam uzdāvinu garīgu grāmatu. Bhagavad Gītu, tādu biežu krišnēju bībeli uzdāvinu. Teica, ka normāli. Kaut kur nometi. Es braucu pēc laika mājās, kas viņa tualetē ir. Zek, tēt, kāpēc svēta grāmata ir tualetē? Viņš, kas tur lasu? Es saku, bet tu citur nevar lasīt. Viņš saka, nē, tā, kad tu būs ģimenē, tas apvertīs. Tagad vīrieši zin, pa ko es runāju, vai ne? Viņam pat kontakti ir tualetēs, tur viss kaut kas ierīkots ir. Tā ir vieta, kur viņš atpūšās un domā. Viņam tur bries lielākās idejas. Nu, es ceram, ka varbūt dažiem vēl, jā. Tur var mierīgi paskrolot, vai ne? Tur var mierīgi paskaties tos dīvainos video YouTube jociņas lētos. Un neviens tev nepārmet idiots, kur to mērķis dzīvē domā. Un kāds vēl moments ir? Sievietēm to te ļoti intīms process ir. Es ar piemēram redzējuši festivālos, vai piem vīriešu to tiem milzīgas rindas ir? Nē. Kāpēc? Nu jā, un tur vēl aiziet ar štūru izdarīt to. Tur ir vēl sausās tualetes. Kaudzēm, kur ir? Sievietēm mēri rindas. Un es sievieti iet iekšā tualeti un redz, ka no salvetes viņa iziet ārā. Vai ne? Kā var bez salvetes iet tualetē? Tu tak visi jāno barikādē, baktērijas, vai ne? Un visādas vēl jociņas nestāstīšu, ko es zinu. Ko man stāstīja vecmamma? Visādi dīvainas tiec, ko jūs tur dariet, es pat negribu zināt. Vīrieši jūs arbāk neziniet. Un kas noteikās? Viņiem liekas, ka vīrieši tieši to paši dar tualetē. Un tāpēc nedrīkst traucēt, ja kādreiz sieviete sēž tote un kāds pie durīm paraugst, viņu uzreiz nobīstās, viņai viss pārstāja. Viņai bail, viņu uzreiz iet ārā un varbūt nedara. Vīrietim nav tāda problēma, ticiet, man viņš aicinās iekšā nāc. Un tāpēc ir tā vieta, kur viņš relaksējās, un sieviete nedrīkst traucēt, ja viņš kaut kur svarīgu dara. Nedrīkst to procesu traucēt, tāpēc tote ir svēta vieta. Tāpēc gudri vīrieši parasti tam arī ierīko tote vanstabu atsevišķi. Saprotiet? Viss, ka vīrietis to ir padomāta vanstabā, viņš nedrīkst piesmierdināt viņu. Tas tāds gudri, vienmēr ierīkoja pie garāžas to, un būs perfekt. Labi. Cik skaisti mēs pasmējāmies. Par attiecībām vēl priekšā ir reizi 5. Vēl ir principā kopā kaut 28 pienākumu. Mēs tik esam izgājuši 5 cauri. Mēs esam pasmējušies ļoti gardi, cerams, parasti pēc lekcijas, kas mums parasti patikās. Man savaigi. Tas ir viss, ko mēs atceramies, bet ļoti ceru, ka jūs kaut ko paņēmāt līdzi. Un mazliet sāksiet darīt, jo visu reiz neizdarīsiet, un nav viens otram jābakst un jārāda un jāpierāda kaut kas, vai nu, jāparāda labāk, bet jums jāsāk ar sevīm ir. Nevajag otra pienākums rādīt ar pirkstu redzi, tad dāmans saldējumus, ronsliens, dārgās, X5, viņi piefiksē lekcijā. Nē, tas ir jums jādara. Jums jāmāk pieņemt, jo šī pienākuma esmu stāstīt par pieņemšanu sievietes. Mācieties pieņemt kaut vai akmens gabaliņu no jūrmalas. Bet vīrieši aizrieties 100 akmentiņiem, visu laiku akmeņu dāvināt. Vienkārši sīkumiņi ir sīkumiņi, bet tas ir dāvanis, kas ir svarīgs. Un vīrieši paņemiet jau kaut vienkārši pienākumu sev līdzi. Vienkārši aizdomājieties, kas jums dzīvē pašam liks izaugt arī. Man tas liek augt un tas liek daudziem citiem vīriešiem augt. Un vispārējais, ja kādam ir interesi būs pēc kaut kāda pusmēneša, tiek atsevišķi vīriešiem lekcija, sauksies 10 baušļi vīriešiem. Tur būs atsevišķi tikai vīriešiem ienākušana, dažas sievietes arī gribējuši nākt, bet viņas tiek izstumtas ārā un izraidītas. Tas tikai vīriešiem lekcijas, kur mēs runājam par nopietnām lietām un iedvesmojamies dzīvot. Un šeit lekcijas galvenie mēģi bija kādi? Atcerieties mīlestība, cieņa un tikums. Un tas būs viss lekcija ciklu šeit, par ko mēs runāsim. Viņi ļoti daudz, un mēs jau daudz ko nevaram izrunāt un paspēt izrunāt. Tāpēc mīļš paldies, ka jūs atnācāt un izturējāt mani. Tāpēc, ka es pateikšu jums laicīgi to, kad es lasu lekciju sev, es nelasu tikai jums. Alpnāk te mācīt, nezinu, aitas baru kaut kādu. Nē, es atnācu pat galvenā aita.
kurš dzīvot, mācās katru dienu un katru dienu sev atgādina, kā vajadzēja būt un cik līdzjūtīgam un uzmanīgam vajadzētu attiecībās būt, ko es aizmirstu. Un arī visu šos pienākumus es zinu, kad blakus ir līgau, tad viņiem ko sanāk, tad viss sagrozīt, kas aizmirst. Tāpēc atcerieties to, ka attiecībās jābūt ļoti jūtīgiem, ļoti uzmanīgiem. Jo attiecības sastāv no sīkumiņiem. Lielās problēmas neizjūtas attiecības, bet sīkumiņi. Lielās problēmas pāriet pāri un dragājam, bet sīkumiņi viņi paliek. Tāpēc tas sīkumiņi cenšties ieraudīt un izrunāt. Ja tik svarīgi, ka mēs mākam runāt, ja mūsdienās cilvēki vairs nemāk runāt, mēs izskatās nožēlojam. Ka mēs vairs nerunājamies. Sievietes runās ar puķēm, vīrieši vienkārši nezinu, ko teikt, bet par to pat nav domājuši. Un tad notiekās attiecībās, ko to sauc? Tipiskais 70% šķiršanās. Tāpēc, ja jūs gribat tiešām, tie, kas esam apprecējušies, tie, kas grasās precēties, sieviete tikai atverās, kad viņa ir apprecējusies. Tikai tad viņa kļūst par pareizu, īstu sievieti jūsu. Tā kā visiem novēlējums arī man pašam ātrāk apprecēties. Un tikai tad izbaudīt to, ko sieviete, to enerģiju un visu to skaistumu, ko viņa spēja dot. Apsveic visus, kas ir apprecējušies, kas grasās precēties, kuriem ir daudz bērni. Ir kāds jautājums, atbildēšu, bet parasti rīdzniekiem nav jautājumu. Latviešiem vispār nezinu, nedrīkst jautājumus uzdot, bet ir parasti viens, kuram baigi sasāpējies ir. Varbūt ir kāds viens. Latvieši, saņematies! Cikls būs, viņš nākamo reizi var paskaties lapuspusē. Ja es nemaldos, ir 16. oktobris. Vai kaut kāds cits tur. Es, bet jāsaka, līdz viņš būs iekšā Facebookā, Mansard lapuspusē, viņš būs. Un arī paralēli iet cikls tiem nopietnākiem cilvēkiem, kas varbūt vairāk filozofīgi, vēdisko saprast. Tur mēs mērķi runājam par tādām interesantākām tēmām. 10. oktobrī ir vēdiskais filozofijas kurs turpinās. Viena nodarbība bija vēdiskā filozofijas kursā, mēs runāsim par dvēseles ceļojumu, par iepriekšējām dzīvēm, par reinkarnāciju vairāk no vēdiskās filozofijas puses. Tur tāds, ka hihihā varbūt nav tik daudz, bet tur ir ļoti daudz zināšanas, tiek vērts, nu, stāstīts pār pa citām pasaulēm, pa visu kaut ko. Ir vēlme pievienojoties, gribat uzlabot attiecības, uzaicināt arī savu vīru klāt. Nevajag tikai, lai viņš atļauj, bet arī atnāk, ja tas ir ļoti svarīgi viņam dzirdēt. Ja būs pēc tam ko parunāt, tie, kas ir atnākuši pāri, jums mājas uzdevums ir izrunājoties to, ko jūs dzirdējāt. Pajautājiet savam otram cilvēkam, ko tu no lekcijas dzirdēji? Būs tik forši vakars, pēc cerams, ka līdz 6 rītā, bet būtu forši izrunāties, ko tu no lekcijas dzirdēji? Ko tu varētu uzlabot? Nevis, ko tu manī gribētu uzlabot, bet ko tu gribētu uzlabot? Tā, ka jums jautājumu nav, apsēžamies taisnām mugurām visi. Pēdējais mistiskais ģimeņas pārattiecība vingrinājums. Es kā nekvalificēts psihologs, pēc nav doktora grāda nekas. Šis ir ļoti, ļoti svarīga procedūra. Visiem ir muguras taisnes plus mīnus. Šo vingrinājumu principu atver visas čakras. Nomierim prātu un iemāc lidot. Pats liet rokas augšā. Vīrieši arī. Ir rokas. Visi diezgan nopietni cenšās būt. Tad pats liet kājas mazliet augšā tā te. Nu tā brīvi pats liet. Un tad sākat kratīt tā te. Un ticiet man, tagad cilvēki te no malas filmē, viņi domā, nu sekta, nu. Dīvaini cilvēki sanākuši, domā, kaut kas mainīsies kratoties. Nemainīsies. Pasmējos. Apsveicu. Šitā cilvēki cenšas atrisināt problēmas. Kratoties kaut ko. Ģimenes attiecības no tā nemainās, ticiet man kratoties. Tur, kur jūs ieliksiet sirdi, tur, kur jūs ieliksiet emocijas un saprat, tā arī mainīsies attiecības. Attiecības no kratīšanas nemainās. Vai kaut kādām čakra atvēršanām. Cik jūs gribēsiet atvērt čakra, cik jūs gribēsiet būt attiecībās, tā arī mainās. Nav brīnumzāles izdomāts un atbildes visām jūs problēmām. Cik jūs ieliksiet, domāsiet, tā arī mainīsies. Tāpēc salieciet rociņš šādu visu kopā. Šis nopietnais ir, tas vairs nebūs tāds. Indijā ļoti skaists vārds, saucās namaste. Esat dzirdējuši sanskritā. Namaste nenozīmē tikai labdien, čau, uz redzēšanos. Namaste nozīmē, kad jūs pakalnāties šim svētajam, kas ir otrā cilvēkā, šis dievišķais, kas ir. Kad jūs pakalnāties, viņam pasakaties, tāpēc katrā cilvēkā ir skaistais, tikai jāmāk ieraudzīt. Jo slikto viņš pats parādīs, vai ne? Par to nevajag uztraukties. Tāpēc salieciet šādu rociņus visu priekšā, tā, un paskatieties pa labi, sakiet namaste.
tad pa kreisi, namaste, un tad uz aizmuguru kādam vēl kaut kur. Tāpēc, ka mēs visi esam latvieši, mēs esam brāļi māsas, neapsaka paldies, ka jūs esat, un paldies, ka jūs izturējāt. Aplaudēt nevajag, bet jums iemācīšu kā jogu plaudēt. Gribu zināt, selēdziet rociņu šitā te, un tā te. Pieši kam biedēt, ko Alberti, un tā paplaudē sejo, nu mazliet, nu ego tā kā izturēt, nu mazliet, ko, nevar, nu labi. Es šitā esmu aplaudējuši, nu paldies, ka atnācāt. Ziedojumu kastīti ir tur, ko jūs varat atstāt. Ja sagatavot jautājumu, ceru, ka jūs nākamreiz arī atnāksiet, jūs izturējāt mani. Esmu sarkastisks, esmu trāpīgs, esmu šaudīgs, tāds esmu. Piedodiet, es arī neesmu pilnīgs. Ziedojumu kastīti tur. Tiksimies nākamreiz, nākās 16. oktobrs. Čau! Redzēt?